Jānī. Janku. Nu? Tu zvaigznes redzi? Tu zvaigznes redzi? Jā. Celies. Mums telt nopizdī. Klasika. Tā ir klasika. Jāņa klasika, bet derēs. Jāņa klasika. Jāņa klasika, Jānim katru weekendu telt izdo. Klasika. Nē, nu jā. Nē, nu jā. Nu, jā. Nē, nu jā. Nē, nu jā. Nē, nu jā. Nē, nu jā. Jā, nu jā. Nē, nu jā. Nē, nu jā. Nu jā. Zini. Nē, nu jā. Zini, kāda anekdota tāds podcasts. Visu, ko es jums varu pateikt. Dzīvnieku tā. Nepārliecinoši. Es domāju, par ko mēs parunāt. Mēs reāli varam tā kā kaut kāds internet explorers, ķipā, vienkārši neielādējas epizodu tur tāds, bet redzējāt, Krievi iebruk Ukrainā. Es pat nezinu, pa ko mēs vajadzēja pasējuši, ko mēs pēdējo. Jā, vai ne pa ko mēs pēdējo runājam. Ka Ķīnā Covids. Ķīnā Covids? Ķīnā Covids ir, jā. No rīsiem vairāk nomirst nekā. Bet es domāju, līdz mums netiks. Nē. Līdz mums tas toči netiks. Zāja balka tos iPhones, cik bieži izlaiž jau, 8. jau ir. Nu, cik viņas izlaidīs? Jā, nu ko, nu? Tā. Niklaus Elziņ nogrāba. Viņš ir frozen. Viņš mums ir frozen. Nē, viņš izpildīja savu pilsoņu duty, nostāstīja anekdotu, mums uzkārās. Nē, viņš taču spēlējuši ten, kā, Bitas challenge. Black Beatles. Jā, tas jaunais challenge Black Beatles. Es tur zinu ar... Kaut kāds Harlem, viņš saucās, jā. Jā, Harlem Shake challenge. Harlem Shake. Jā, es dzirdēju, ka baigi topā tagad ir. Zini, ko es redzēju? Manai mammai telefons bez pogām. Opa. Tas vispār, kas ir tu bez piedu uz ekrānu, un tur viss tā strādā. Ko televizoru nāsā līdz, ko? Pa lielam. Pa lielā mērā. Pagā, kas mums ir tā? Jā, bet viņš toči ielagoja. Jā. Vai nu baigi labi challenge māk? Nu, nevar būt tik labi. Tik labi nevar būt. Viņš pat nemišķina. Bet asartāk? Kaut kas tur nav. Šo pirmīt ielagoja arī, jā, tagad es viņu paspēju nofočēt. Tā kā tā. Pagad, jāpagaidi. Un nākamais frames Niklā vienkārši svato. Es nezinu, kur tā cūka palika, es nezinu. Ado riten. Man ritens. Viņam tam Ralfam Eilandam nozaka riten tur. Nav man ritens. Nē, mēs varam paņemt šo brīdi, lai parunātu par politiski nozīmīgākām lietām. Marču kā FIFA. Ai, bļā. Nē, normāli īstenībā. Es tagad, ka izcēlu arāt. Automātiski pateikt, bļā, bet īstenībā normāli. Izņēmu arāt, dabūju tos Timo Devīku, Varānu un šito te no Liverpools tu Ungāru. Sazabalērē. Tev beidzās Black Beatles. Es nezinu, kas notika. Vienkārši koms izslēdzās. Nē, es domāju, vienkārši būs nākamais frames un tu esi svatot. Kur ir mans ritens, Ralfs Eilands? Kur ir mans ritens? Es arī tik nezinu, kas man te notika. Bet viss kārībā, mēs esam apakaļ. Viss esmu kaprovēt. Jā, nu ko, sveiciens visiem pēc gada gandrīz. Es patiešām nezinu. Es nezinu, kas mums live bija pēdējā. Mums bija pēdējā epizode, bija live ieraksts. Ir noticis Zemsāk brīnums. Bija kāds 649. epizodes. Jā. Un tad jau viss šau 50 live. Jā. Un tad arī dabūju bišķi atkačāties. Mēs baigi svinēju to 50. epizodu. Uzmet tāds, kad izlaidām to live. Es tagad skatos, es biju atvērs, lai es zinātu. Un tāpēc tu uzkārāt. Moškarī, jā. Kungs Briesmons ir mūsu pēdējā oficiāla epizode. Uzminiet, kas jau tāds pašmāja hits, vai teikt. Kaut 7 mēneši jau bija saulē. Nē, es teiktu, no. 3. maijs. Tu pieminēji 3, es nezinu, kāpēc pēc 3. 3. maijs. Nē, jūlijas. Jūlijas? Ko tad? Tā, bet tas bija vasarā. Te jau tik 2 gada laikus cilvēki īstenībā mums te prasās. Tā jau nav neviens. Pat pusgads nav. Nē, jūs vispār paspējuši visas epizodes vēl vienreiz nostīties pēc to laiku. Ok, un kad laivs bija? Jo starp Briesmu un laivu arī jābūt. Tas bija kaut kāds rudens, man liekas. Kaut kāds septembris, man liekas. 28. augusts. Tā kā mēs rudens brīvlaiku reāli paņēmām vienkārši. Jā. Es neko sliktu neredzu.
normāli. Tas ir normāli. Kreatīvā pauze visiem māksliniekiem, visādiem šitiem Tieši tā. kreatīvās pauzes. Mums vienkārši mums ir Nedomājies, otrā Nu, sezona nāc. mums ir. Jā, Jā. Ja kāds- sasolīja. Nu, Arčs tagad gan tu sasolīji. Otrā Nu, bet sezona. pagaidi. un tad Pilota ar epizode. vienu Es jau- epizodu, pēc es tam jau būs trešā neteicu. sezona. Es jau neteicu, cik epizodus ir sezonā. Jā, tas var mainīties. Jā, kas. Un tad viena epizode, tad būs trešā sezona pēc pusgada atkal. Bet, Jā. Bet iedomājies, 100 punkti bija kāds, kas runāja, nu, diezins šogad izlaidīs vēl kādu epizodu. Nē, taču nav iespējams, nebūs. Kaut kādā Sadaram pārlējā kādreiz. salikt pārlējā kaut kādas ritīgos bets, tu toķīgā saliec un pēdējo Oli betā varēja toķi izlikt. izies, ka neizlaidīs epizodu. Un vieniem noraki. Viss kredīti paņemts, uzlikt māju virsū un mēs sačakarējām jauno gadu cilvēkiem. Trumpam neļaus kandidēt ček, Kaņē izlaiž albumu ček, GTA 6 anco ček. Nē, nu jā, neizlaidīs epizodu, nu vienīgais palicis. Kaņģi Tagad atvainojās, jūs redzēju? Jā, bet viņu noteikti ko viņš ierodas pie galvas atvainojās? turēja. Es neticu, ka Kaņē Vests var atvainoties par kaut Nu, ko. ebrejiem par to, ka viņš tur kaut ko viņš par to holokaustu pateica. Kad... Nu, viņš tur, jā, Piedodiet, viņš tur, ka jūs man nesapratāt. jā, viņš tur Jā. vienu brīdi baigi uzēdies uz ebrejiem kaut kā. Tā kā mēs tik ilgi bijām prom, ka pat Kaņģi ir Kaņģi- paspējis atvainoties. Jā. Viņš jutās vainīgs, ka viņš to kari iesācis, tā kā viņš bišķi atvainojās. Kur, jā. Īstenībā, Kur jā, no kamēr mēs visiem? bijām prom, vēl viens karš sācies. Jā, mēs tik Jā. ilgi bijām prom kā vēl viens. Apskaties, cik ļoti viņi grib mūs tās epizodes pat karo pasaulē. Lai ir pa ko parunāt. Nē, nu jā, Viņi speciāli. nerunā pa neko, davai sākam kāru. Moškiņš sāks pa šito Jā. runāt. Jā. Dzirdēju, Bet- ka es teicu, ka mūzikas festivāli ir overrated. Jā. Islāmieši vai palestīniešu mūziku. Nu, tas jau tik Jā, tālu. bet tur brutāls tas video bija, kad jā, tur tie cilvēki danco filmē, un tu tur redz vienkārši tagad kaut kāda Call of Duty vienkārši ar izplatņiem laižās pāri. Mm. Tāds nesaprot, jā, kas tas ir. Vai tas kaut kāds priekšsums, vai nu reāli iedomājies tajā brīdī. Nekam tādam nevajadzētu notikt. Tu bet bišķi arī nenorēģē, varbūt tas pirmā, ja tur esi. uz Protams, vietas, jā. nu. Nu, es tu nesaprotu, kas tas ir tāds pa kaut kāds. Jā. Es kaut kad Indekso kredīti. Vai jūs zināt, kāds Vai ir jums ir pensiju laiks? līmenis? Galvenais, es uztaisīju indekso speciāli ar tādu domu, lai man liek mierā. Tagad katru reizi, kad viņš man skrien klāt, tas cilvēks un prasa, indekso Es esmu jūsējies, jūsējies. Un viņš saka, varbūt paskatāmies, cik tev ir. Un tā, ka tu vienalga, viņam man vajag. Nu, Tev jau vēl. tik ir. Aizšau pintāk, tev jau tik. Viņš bičo neitrāli. Tie man piedāvā, tikšu tev ir. Jā, tā izsit. Jā, nevar mans priekšnieks bišķi kā alga nočakarējies. Varbūt tu vari man pitak līdz nākamajai nedēļai aizdot. Jā. Es Tas tev ir vēl godīgi. satikšu, es apsolu. Jūs esat iedziļinājuši, kas tāds ir? Ja es neesmu nekad iedziļinājies. Pensiju Indekso? fonds kaut Jā. kāds Es uzkrājas. vispār pensijai Latvijā neticu. Tā kā es labprāt man būtu uz nulīti. Nu, tas, es pat nezinu, man viņš tik stāstīja kaut ko, kad pensija līmenis kaut kāds, bet vai nebūs tā, ka pēc 20 gadiem kāds ar to manu pensiju aizskries prom, es nezinu. Nu, es tā domāju, Jā. ka varētu būt mierīgi. Īstenībā vajadzētu aiziet atpakaļ uz Svetbanku un pateikt viņiem, ka jā, es esmu pie jums, ir. A tev nebūs tagad sačakarējies, ja pat tas Skors? Es nezinu. Īstenībā vajadzētu kaut kādu, kas zina, ja kāds vēl skatās, tad komentārās ierakst, kas ir indekso palīdz, vai man to vajag vai nevajag. Moškis man var finansiālām grūtībām pensiju vecumā izglābt tagad. Vai varbūt, ja kāds no Svetbankas skatās, tad ieplagojiet man kaut ko. Jā. Kurš no jums labāk procentu piedāvās? Jā, ka es nāku atpakaļ. Beidz šautauts Svetbankai. Viņi man vienīgi iedeva autokredītu. Es paņēmu savu lielo līzingu par šo laiku. Un vienīgie Svetbanka. Paldies viņiem. Man ir liels notikums par šo laiku bijis. Es beidzot aizgāju no Tele2. Pistās krievu Oh! reklāmu. Es jūs tik ilgi brīdināju. Tik ilgi es jūs brīdināju. Bet labākais es aizgāju uz biti. Un man tagad ir reklāmas lietuviešu valodā. Bišķiņ upgrade savu krievu valodas tomēr ir. Bet tam nebija izdevīgāk. Nē, labāk ir. Es iešu, man besīja arī bits internets. Man pirmo nedēļu bija labi un man apnika. Tev, man liekas, Vai viņš arī nepatīk? Tev būtu visas tiesības ar foliju cepuru, man liekas, staigāt, jo tev ir reāli tavā rajonā 5G tas antena. Jā. Viņiem varbūt kaut kāda nedarbības zona, un viņi tik tālāk. Tā kā granātē, ja tu stāv metru no viņas pie zemes, tev nekas nebūs. Jā. Kā tur ir ar
Nē, bija šitā. Es skatījos, ne konkrētai, bija šitā, kas tos, es nezinu, kā viņi latviski saucās. Es kaut kāds daļiņas izmet, nevis vienkārši uzsprāgs, bet fragranīts, nu jā. Bet iedomājies, un viņš šautā bišķi uz augšu, un šitie mītbastari šito pārbaudīja. Ja tas kaut kāds. Sākās karš, tev iesauc, un tu esi šitos 5 minutes krapts. Nu ne jau ne tās granāts. Tāds, nē, viņi man nevar nošaut no šī attāluma, jo viņiem nav trajektori. Bak, viss. Ja tev šau no centra, tad arī nesāp, jo tad arī vienkārši. Bija, viņi... Tad tu jau satiec. Tad tu no augšas jau skaties, vai no lejas. Runājot par tiem mītu... Kā tas uzvedies atkarībā? Bastariem, viņi arī skatījās teoriju, ka tur bija multenēs vai kurķipā, ka tu ieliec pirkstu shotgunam iekšā un izšauj, tad pat viņam uzsprāgs tas gals, un tas, kas šāv, tas beigās nomirs. Pirkstu? Jā, bet viņus pārbaudīja un saprat, ka tā nav. Es domāju, Shocking. Jā, bet ja tā padomā, tas Dievs tik tāds salavecis vien ir tik uz garāku termiņu. Salavecis nāk reiz gadā, Dievs reiz dzīvē pasaka, tu biji labs vai tu biji sūdīgs cilvēks. Salavecis katru gadu tev ņem kontroli. Salavecis vienkārši pie viņa piehaltūrē, jā, viņš pārbauda katru gadu, un tad tev izvēl kopsavilkumu, kad tu eji pie Pētera augšā. Tā kā mazie eksāmeniņi, un tad ir gada atzīme. viņš ir tā kā direktors apmēram. Kāpēc direktori jāiet beigās? Skinners viņš ir. Es kaut kad nesen aizsplūdu uz Krunas TV YouTube kanālā, un veco pilsētas highlights pastījos no tāda nostalģija. Un tad es iedomājos... Jā, tieši tā. Un tad es iedomājos, kā jūs teicāt, tur cilvēki dejo, un tad sāka izplatņiem laisties lejā. Nu, nedod Dievs viņu veco skuldīgs pilsētas atkals nolaistos. Tā tik vien arī viņi tur palikt. Pie Klondaiks viņam landings. Tā kā mums bija tas rekords, cik kāda 80 kautiņu dienā kaut kas tāds. Nu, tā vidēji. Viņi varēja tā par lietu aizsnāvis, es nezinu, piraņu tīķi ielaisties. Tas pats ir būt. Tur atbruņot viens vienā ātrunājis, tur būtu uzreiz. Mačetēm es ceru, ka viņi nelaiž. Tur uzreiz viss beigtos. Tur kurmās puikām tā tik to vajag. Bet taču bija tas video klips no pilsētas svētkiem, ka pie Klondaiks viens ar policistu rubās. Tas policists tas teik, viņš tāds sabijies, ietur distanci izlaik. Viņš jau, man liekas, tu bija vairāk policistu apkārt. Jā, tie pārējie rēc. Tie tur ierēc. Gan jau kaut kāds jauniņais no tevi bija. Jā, pirmā misija tev davai sašņorēt. Tas tāds normāli vecuma plika pauristījās, ka tam jau kaut kāds kilkauns arī varētu būt. Moši bija tāds bosiņš. Bet tu iedomājies, es gribēju teikt, iedomājies to otru, tas tikko apiņiem iznācis notriecis pēdējo naudu, pilsētas svētku vēl 2 dienas, un kā viņam justies. Viņš jau visas bija sasets, Klondaikām bija palicis pēdējais, un tad tas palika tikai policijai. Nebija vairs, kas viņu varētu atbruņot. Tikai policistu kungs. Jā, nu kas vēl pa šo laiku mums ir noticis, GTA 6 announcot, tas notikums. Kaut kā jāpašķir, bišķi kā kaut kāds vecāks ziņas. Šī tik ilga pauze, ka paņem, tu nezini, kas notika pirms pusgada vai kas notika pirms mēneša. Michael Jackson autopsijas bildi līkot. Es to redzēju, viņš kaut kā pēc savīm neizskatījos. Ne tā savā ādā, viņš tur nebija. Tāds bāls viņš bija. Es skatos. Tās labi tajā bildē, man liekas. Kāda rasiņa bija tur? To es arī nezinu, jo tas bija diezgan... Uz nav nenomaina krāsa apakaļ. Nezinu. Back to factory settings. Uz factory settingiem Džeks pēc nāves. Mazā throwback uztais. Erase all content and data. Viss adjustments izdzēš. Kas viņam tur īsti bija? Viņš pats sev ādu ķipā nomainīja? Vai viņam laikam bija tā melanoma saucamā, ka tev pigments, ka tev balss, piemēram, bija tā arī tā modela. Tā kā Kuzmas draudzenē, kaut kas tāds. Tā kā kam? Kuzmas draudzenē. Jā, laikam tā arī ir. Tas ir savādāk, tas līmeņots. Bet tas ir tas pats variants. Vienkārši viņam laikam nepatīk tas. Viņš gribēja, lai viņš ir vienā tonī, tad viņš izvēlēs balto. Viņam bija tas select sides, vienkārši bija jāizvēlās. Ne uz cik grūtiem settingiem dzīvu. Viņš paņēma uz vieglākajiem. Arī tās konspirācijas ir, kāpēc. Tad tur saka, ka viņam ir teikts, ka melnē nekad neizsitīsies popmūzikā, un tad viņš labi, es nebūšu melnējis. Un tad tur viņš tās operācijas taisīja, ka tas deguns pūv nost. Bet tas arī stulbi ir īstenībā. Ka tev var tik viegli ietekmēt. Es klausos pēc kaut ko Māris Briedz varētu izdarīt. Tur baltais neizsitīsies sportā, baigi, tev jābūt melnam, tam viņš nokrāso savu melnu. Melnis Briedz. Es vēl arī apmeklēju. Hey, Jake, what you like, son? Kā man iet? Nezinu neviens.
Viņš Kaut tagad kāds TikToks liek, ka to Hasbul vanabī kaut jā, kādā. viņš tagad sūdzējās, ka tas Opetija vai kā viņam bija tam bokserim, kad viņš nepiekrīt cīnīties ar Briedi, bet izvēlējās tikko tajā Arābijā, ka bija tas Fight Nights, kur Wilders un Joshua Tikai cīnījās. 40 reizes vairāk piķi gan jau nav. Jā, tā arī bija. Tas Opetija pateica, un man dafigā vairāk maksā. Jā, tieši tā. Un jau tagad es nezinu, ka viņam tur ir kaut kāda cīņa, būs, nebūs baigi. Nu, boks jau vispār sev bišķi pa klauniem pataisīja no Fury un štāten Ganu cīņas, jā. Es skatījos, es biju tādā haipā, kā Fury tur nonakoja. Jā, īstenībā likās jau, ka Ganu vinnēs. Tur ir tā, bet, nu, ķipā, tur bija tur cilvēki teica, nu, kaut kā tie boks eksperti, jā, ka, ķipā, tas Ganu vinnēja publika, jā, bet, nu, tā kā tīri tā tehniski pēc punktiem, jā, Furys bija labāks. Nu, tā kā kontrolēt to cīņu, kaut kas tāds. Nu, jā, tās, nu, jā. Bet tā, nu, tīri uz publikas acī. Neskaties, Arčā, neredzēju. Es neredzēju, es tikai highlights paskatījos. Nu, es jau nezinu, kā to boksu skait. Ja man teikt, Džeka kāvās, kurš vinnēja, es saku, vinnēja Ganu. Bet, nu, ja tur ir kaut kāds jau... Nu, es tiešām nezinu, kā boksā skait punktus, nu. Kā tur pareizi. Jā. Tas jau arī. Nu, Džek rubās, nu, kurš vinnēja, tur kaut kāds punkts skaitīt, tas tev nav iemest golu. Nav tā, ka tev pa katru sitienu lēmot būt punkts vai... Tas tāpēc jau ir ritīgi riskīgi, ka tu aizēji līdz scorecardiem tajā boksā, jo tur tie tiesneši arī katrs savā... Ir vieta kukulim, teikšu tā. Jū. Boks jau ir īstenībā viens no korumpētākiem sporta veidiem tieši tā iemesla dēļ, kad ja tiesneši pieņem lēmumu. Neizrubīja, tad vienkārši 3 tiesneši. Nu, nav tā kā fūzija, ok, tu var tiesnesim bišķi kaut ko ielikt kabatā, un viņš tur pa vienu pusi vai otru, bet nu, tāpatās tev, nu, var nesanākt, bet boksā tur ir beigās. Korumpēts. Tā epizode, kur Citijam nedēva aizturēto sodu, kur Haalands ir uzsprāgt, tas vispār, es sen neko tādu nebiju redzējis. Es tā kā arī Fūzi viens no korumpētākajiem. Nu, FIFA tieši noteikti. Bet zikas man Fūzī pārsteidz, ka viņi paņem videotiesnes un ar visu to ir nenormāli sūd, ka tāds kļūds uztais. Kāda jēga no tā? Kāda jēga bija no tā, ja tu būtu atstājuši pa vecam? Nu, ja viņi nemāk normāli izmantot, ka tur, es nezinu, kā to var vispār tā būt gatavu, ka tev ir vesela istaba videotiesnešiem un tāpadās tik tāds, nu, reāli acīm redzams kļūdas pieļauj. Tas man liekas, jā, kāpēc to tik vēl izdomāju. Un vēl tas, ka tikai tagad parādījās, ka ir viens cilvēks, kas skaita pielikto laiku. Jā, man liekas, tas ir. Nu, nē, galvenais pēc izjūtām palielam. Jā, what the fuck. Tas arī tagad, jā, un kad ir tie 12 minūšu pieliktie laiki. Man jau patīk. Tas īstenībā tikai loģiski ir, jā, jo, nu, reāli, nu, standarts parasti bija 3, un tad, ja bišķi ilgāk, nu, tā 5. Jā, vairāk tu baigi redzēji. Nu, jā, ātrie jāsauc ārā, medikopteri jālido tad 7. Jā, lielam 3 varianti. Futbols, vispār viss tā FIFA, visi viņi tādi ļoti konservatīvi ir. Tagad taču atcerās ļoti ilgu laiku vispārībā ņēmās, lai to vāru, to videotiesnes sākt ielikt iekšā, jo viņi negribēja ķipā, čakarē to spēli, ķipā, viņi gribēja pēc iespējas tradicionāli, cik vien viņi varētu stāt. Tad, beigās, ielikt to vāru, un tāpēc viņiem tās pārmaiņas ritīgi lēdām iet iekšā tikai. Nu, tā goal-line tehnoloģija jau arī nav pārāk ilga, kurā gadā tā bija. Tas jau bija pirmais tāds ēlais solis, kā wow. Jā, sāk pirmās problēmas. Tad jau tiešnes sartulīt būs robots bez mazāk. Jā, tās pirmās lielās problēmas bija to goal-line, ka tik daudz neieskaitītie goli. Tad tagad ir tas, Tas bija pēc Īrijas un Francijas spēles. Nē, par ko viņi spēlēja tajā pasaules kausā. Kad Anrī ķipā ar to roku? Nē. Tad tu domā Vācija, Anglija. Kad Gerārds ielika atcetās, ne Lampardiņš, jā. Kad ielika tur kaut metri bija aiz līnijas un neieskaitīja. Bija kaut kāda kvalifikācijas spēle par tikšanu tālāk un kaut kāda lielā valsts uzsita pa štangu, ģipā atlecēja iekšā un izlec ārā. Es neatceros, par ko tu jau zini divas lietas kopā. Es, pa to štangu trāpīju un izlaicu ārā Anglijas-Vācijas spēlē, bet bija spēle Francija pret Īriju spēlē, play-offs pa tikšanu uz kausa. Un tad bija tas moments, ka Anrī, viņš ar rociņu pasit sev bumbu pie kājas un iedeva uz iekšu un iesit banku. Un tiesnes nepamanīja un Francija tika iekšā pasaules kausā. Viņa ir tas sūdīgais kauss, ka viņi netika no grupas ārā. Bet tas, kad izsit ārā, tas bija ceturdaļfināls, man liekas, vai astodaļfināls Anglija-Vācija. Man liekas, tajā brīdī pat bija neizšķirts rezultāts vai kaut kas tāds. Nu, tādā Lampards tur uzlika, un tad vēl bija pēc tam tie mīmi, ķipa, kad tā līnija iet šitas ten. Jā, ka iegriezās. Jā. Tā kā jā, visur kaut kas attīstās. Nu, Niklau, kas mums Latvijas futbolā notiek?
Jānis Ikaunieks atzīts par gada labāko futbolistu. Kā nav kam iedos Jānim. Kā nav kam iedos Jānim. Kuldīgā reprezent. Kuldīga rulle. Kārtais slavenais spēcīgais kuldīdznieks. Jā. Mūsējais. Kurš vēl ir slavens, spēcīgs kuldīdznieks? Viens pie Klondaikas un viens pie pilsētas laukuma, kas bieži redzams ir. Jā. Kuldīdznieks. Jep. Ir tas, mēs esam, man liekas, runājuši par to, ka mums ir tas viens cilvēks, ko visu laiku redz, tas kuldīgs NPC. Es viņu reizi nedēļā tā kā obligāti ieraugu. Un citreiz tā, ka tu izēji cauri, šitajā vēlē rudens vakar, es eju no darba mājās, un vispār neviens cilvēks uz ielām, un tad tu tev tālumā tu redz tādu figūru, kas šitā iet, un tā tu zini, ka tas ir kuldīdznieks. Tas atkarībā kā iekodēts kā kurā nedēļā. Jā. kā viņi sakodē. Kāds connections? Jā, Mārs Rozentāls. Jā. Mārs Rozentāls. Jānis Mīņins. Jā, vot gribēju teikt. Es gan izpēc Jānis Jansons. Jānis Jansons. Tas jau Putendārs. Jānis Šmēdī. Paskatās, cik daudz mums Jāņi. Mums te jāņem daudz. Īstenībā, ja tu gribi, lai tev guldīdznieks dēls ir sportists, tad nosauc viņu pa Jāni. Jā, vienkārši Jānis bez uzvārda. Bet var arī pagadīties Eiro Jānis. Vai Super Jānis. Tur ir melns un balts. Tā ir baigais coinflips tur ir. Bet, tu kā tēvs, tu vari... All or nothing pa lielam. Jā. Jā, bet padomājam, vēl tu līdz būs kāds slavens kuldīdznieks, kurš apvainosies, ka mēs viņu nosaucām. Jānis Skābards. Jānis Luks. Jānis Timofejevs. Nu jau vienkārši Jānis. Nu jau. Bet ir Jānis Timofejevs un brālis ir viens no labākajiem sporta žurnālistiem Latvijā. Lūdzu. Turpat. Jā. Hashtag paliec uz velo. Viņš ir Jānis, jā. Matīs ir. Brālis. Brālis ir Jānis. Jā, pareizi, jā. Matīti brālis. Tie jau arī īstenībā kuldīdznieki, kā bija, lai dzīvo kuldīgs novads, man liekas. Arī, jā. Malači. Brāļi. Zvaigznes kungs jau arī no kuldīgs novada. Mārs Zvaigznes? Viņš filma bija kuldīgs novadā uzņemta. Vai tad? Jā. Jā, filma bija. Filma bija kuldīgs novada, jā. Nopietni, filma bija kuldīgs novada? Es domāju, ka visu laiku tas ir Ventspils novads. Lai gan tu tā pasaki. Karač, kur zemē bija? Jo, kad man Mārs vēl nebija nobloķējis, tad viņš teica, ka viņš Ventspils novadā dzīvo. Bet tas jau ir mūsdienās, jā. Kur viņiem piedāvāja to dzīvokli, no kurienes? Mārs Zvaigznes. Tevi? Jo. Kādu loģiku? Es domāju, ka viņš bija kuldīgs. Es laivā viņam visādas muļķības jautājumu, tad man nobloķēja. Tagad jāpačeko. Bet var jau būt, ka viņš pēc slavas, jā, viņš pēc, kad viņš guva atpazīstamību un līdzekļus un slavu, viņš pārvācās tuvāk Lielpilsētā Ventspilī. Tuvāk Lembergam. Tuvāk Piķim. Līdzekļus un slavu. Tuvāk lētākam Speķim. Viņš jau teica, ka tā filma, tā bija mākslas filma. Tur no dokumentālās ļoti tālu. Viņš jau tikai kājas tur mētājuši. Beidz mētāt kājas, sāk mētāt Speķi. Jā, tā kā es baigi nezinu, ko viņš tagad nodarbojās, jo nav piekļuvu. Viņš ar ražošanu. Viņš ir ražošanā, jā. Es visticamāk teiktu, ka kaut kādā ādas čips aparāta strīmā. Arčak, nav jābūt kaut kad drīz būs vai nebūs jaunai sērijai. Bija jau pēdējā. Tā bija jābūt. Tu esi neesmu redzējis. Tur, kur, kas tur bija? Kur viņi noskaidrot ķipa uzvarētāju. Es nenoskatījos. Kas tas ir, pa ko jūs runā? Tajā GO3. Latviešu vecpuišu ballīti, basically. Šogad bija diezgan dūli. Bet tādā labā līmenī šogad cepur nost labs šovs beidzot Latvijā. Nopietni? Zini, kas ir producējis? Džiliņģers paļubom. Nē, šitas te no viņas melā labāk tas Robertiņš. Tas ir tas, kurš viņu taisa reāli. Jā, viņš ir tur producents, režisors. Labi, režisors tur nav. Viņš arī bija pirmajā tajā tur, jā? Direktors. Jā. Edvaiz, viņš tāds noskatās to pirmo sezonu, viņš pamierīgi. Viņš nopērka vēl pāris kastes šmigu un bišķi dullāks cilvēks. Mums tāds būs reitings, bet dabūjis savu. Bija diezgan dūli šo sezonu.
Mēs Man nevarētu patīk tā. kaut ko tādu amatieru līmenī uzrīkot. Mierīgi. Vai ne? Ja tas nebija amatieru līmenī, kas ir amatieru līmenis. Nu tā, ka lētāk šmig, sūdīgāk kamera. Labāk Lielāks cilvēks. Britānas dzīvoklī. Katram vienkārši GoPro pie galvas un palaiž iekšā. Tas jau saucās trash streams. Mazais spoilers. Man No. patīk tā sieviete, kas ienāca iekšā un kaut kādā 4 sekundes laikā nopisās. 4 stundu laikā nopisās. Tas labs bija. To man izgājas mazais spoilers, man patīk sieviete. Viņš Džeks arī skaidrs. mazais spoilers, man patīk sieviete. Vaļī, sorry. Arčam Visiem sievieti. atvaino. Nē, tā labi, jā. Jā, nu. Jā. Un viņai pēc tam viņi tur sēž. Un tas predators, ko viņi tur ņēmās, tas tur pēc tam jau pie nākamās lietas viņai apmēram ģīmī. Nu, kāpēc tev viņu vajadzēja? Nu apmēram. Tas bija priekš šovu. Jā, šau pēc. For the content vienkārši. Jā, tāds, nu. Do it for Bet, the wine. Tas Var mazo sinepus, pa ko tas ir? Jā, karoči, atceries, mums bija vecpuļu ballīte. Ļoti, principā, tas ir latviešu versija. Arī tur kaut kādi, nezinu, 4 ceļi, 3 meitenes vai kaut kas tāds. Tā, lai vieni pa mazlai jācīnās obligāti. Un aiziet, ķipā, kaut kādā hotelī, nu, kaut kur spā veidīgajā, nu, kaut kur iekšā. Un Latvijā? viņi tur, jā. Un viņi tur dzīvo arī kaut kādu nedēļu. Un tas pats variants vienkārši unlimited alkohols. Visu laiku viņi pilni ir, nu tā, ka tu reāli tu esi pārdzēries. Un tad viņi tur taisa kaut kādus uzdevumus un ko, un beigās tas gols ir jāatrod tā otra puse. Bet kas ir labāks, viņiem ir ķipā tas raidījuma daļa, nu, kur visu viņi dara, un tad var iet GO3 abonements. Tur noskatīties vakar ballīt, kur ir tā kā uncut versija no vakar notikumiem. Un tā tur ir divas, kā viņi uzvedās. Tur viens pat repē. Man patika, ka Arģis zina tas tur, kā viņi sauc to. Tas viens no, nu, tāds viens lādzīgais, viņš tur mēģināja visu laiku apgūdzēs to seksuālo assault visu. Zemburt bija vārds, kas ražošanā. Jā, Mārcis ražošanā arī strādā, jā. Jā, viņš tāds, ģipā, nu, tāds lādzīgais, viņš tāds kaut cik tāds normāls. Un viņi Nu, visas baigi, meitenes nē. tā kā bišķi friendzone, bet Nu, no tā tur kopuma viņš kontrast. tāds daudz maz. Un visas Tu- meitenes viņu tur friendzone, un tā, nu, kroči viņam neiet tām dāmām. Un viņš vienā no pēdējām epizodēm bija palē pat repēm nokrita. Un viens komentārs bija, vismaz pat repēm nopisās. Nē, jā, Kaut ko dabūja. Vismaz dabūju nopisties, Jā. pat repēm. Jā, vai šitā žurnālistīs man Bet dabūja ar to nopisties. Mārci tā, ka viņš krāja līdz pēdējai sērijai, un viņš tad izšāva labā ārā. Es redzu, pa ko tu runā. Pa ko tu runā, ar ko viņš krāja visu nedēļu. Nu, es redzēju, ka viņš Nu, ne pēdējā jau to. Un tad viņš tur cīnījās. Nē, viņš visu laiku bija tāds mierīgs, un tad jā, viņš tajā pēdējā sērijā viņš saprata, ka nu, viss būs vai nebūs, un tā viņš tur cīnījās par viņus, viņš tur Jā. lūdzās, viņam, nu nāc pie manis, un kāpēc tu nenāc pie manis, ir tieši tā. Viņš Nu, gribēja brutāli. vinnēt, viņam ieslēdzās uzvarētāji Jā, jā, jā. gēniņšā. Kad viņš pastāst, ko es atradu. Izrādās, ka 12. gadā viens no tās Family Instinct galvenajiem varoņiem ir slepkavībā. Tik veca tā filma ir? Veica vai zaudēja? Viņš Nē, veica. piedalās. Viņš veica. Viņš ir kā Zaudēja. zaudē. Nē, nu pareizi jau Aizturēts. pateicis. Veids Kurējais? slepkavībā zaudēt dzīvību. Oskars, Man Simpuka liekas, ka Oskars. ja nevar saprast, tad varētu būt 89. jebkurš gadā no viņiem. dzimis vīrietis. Atsūtiet to WhatsApp. Pajaunīšu 89. Tur Jā, jau jā. ir. Nē, te nekā nav. Varētu būt arī Mārs īstenībā. Ne? Nu, Mārs jau Apakaļ uz ārā. ķūram. Te jau drīzāk Nu, nezinu. Valdzi noteikti. Jā, valds pareizi, jā. Nu, Valds. tas ir dēļ, kā tā filma bija, ka viņš jau bija cietumā. Jā, varbūt viņš iznāca ārā, nu, zin kā, nu, vecos ieradumos. Nu, jā. Bļā, respekt. Kurš bija tas, Tā kas kā to jā. gailu pizdīja? Oskars. Nu, Ašels. Oskars. Sāka zādzība, beidzas slepkavība. Visādi var būt. Tā tie Nu, šito es grēki nezinu. ceļi. Man galvā vajadzētu būt loģiskām lietām. Es atceros no galvas visus Family Instinct varoņus. Nu, tas ir, nu, pagaidām. Es teiktu, ka top 5 skatītākā filma tavā dzīvē. Jā, un varētu tad būt. ir jāatcerās kaut kādas normālas lietas, un tās, protams, nav ķīmijas tabula. Neatceros. Jo Beidz, man kur ir tad tas dzīvē man ir noder? aizņemta. Kur tad tas dzīvē nodara? Ka tu Ošelu atceries?
Oskars, Mārs, Valds, Jonas, es tur visu viņu zinu. Jonas jau bija suicidal. Tas jau mums Zans pats Bērns. Jonas Atcerās? Fun fact, bija 2 Jonas. Viens bija Kurš tas, bija kurš otrs Jonas? gulēja grāvī un tēloja sunu. Cilvēki par to pareizi, Jonas jā. Mums ir Family Instinct quiz vakars jau uztais. Cik bija Jonas? Ir tās ģimenes Viktorīnas, tad tāda palaiž kaut ko. Es gribētu iedalīties veiksim intuīciju prāts, un lai Uģis Jokts man pajautā vienu jautājumu no Family Instinct, Joksts. tad tur redzētu atbildi. Tādu viņš redzētu. Ai, tu skaties to vipiņu? Nē, vai bet man patīk koncerts, bet es neesmu nekad noskatījies. Bet ir inčīgi. Man ir sanācis, zin kā, kad vienkārši iet pa televizoru un tad skatos. Labāk nevajag. Nav labs? Es baigi stulps jūtos. Džek, jūs atcerās, ka Ričs mēģinājumos pārliecināt, ka viņam ir autisms? Jup. Nu, es tagad, piemēram, redzu, ka kāja pirkstiem ķer uz galda esošās šķērs un mētā viņas pa galvu. Nē, situācija. Viņam ir spektrs tikai. No šitā es gribu redzēt, kā izlīdīs. Nu. Jā, bija karoči. Višķiņas ir vaļā tā višķiņa. Un es mēģināju pirkstu kāju pirkstiem viņa aiztaisīt to galīti, bet man nesanāk. Nafik viņas cilāja. Tāpēc, ka es mēģināju viņas tā sakriept. Tu mazais pirkstīši nokrīt zem galda. Jau Džek beigs bišķi kā ātrāk šodien. Man darba izpirms jaunā gada. Ko man darīt? Ejo, paga, mums būs šī epizode, cicamāk, iznāks pirms jaunā gada, vai ne? Jā, rīt vakar. Mēs varbūt varam mēģināt atcerēties, kas ir iespējams noticis pa šo gadu. Latvija! Sporta gads, šis bija Tagad labs sporta atkal gads. Pa TV3 ziņām ritīgi labi. Fui, TV3 vienkārši iet Ziemassvētkos, vismaz viņiem reklāmu rullis bija salikts tā, kad viņi reklamē to gada apskatu sportā. Un uzreiz nākamais ir TV3 ziņu kopējais gada apskats. Un tur tas gada apskats sportā, tur tas tīzers, ka, Dievs, fenomenāls gads, ko mēs tur sasniedzām, tur asaras birs cilvēkiem un mūsu varoņi un rītīgi labais. Un nākamais uzreiz ir tas gada lielais apskats, sākās ar to, ka kaut kāds žurnālists sēž un šis ir bijis ļoti sērs gads. Kāri tur un viss kaut kas tāds rītīgi nomainās, vienkārši tas vibes mežonīgi. Bet no sports, sports mums bija. Es gribētu šogad nosaukt par sporta un spirta gadu. Skaists, ļoti skaists. Mēs arī šogad bijām pirmie Eiropā. Latvija! Nepavēlti teiciens, sports un spirts nekad nav šķirs. Šogad ir pierādījums. Tas ir tas, kas latviešiem iet un patīk, un pie tā jāpieturās. Dubult uzvar. Apvienot patīkamo ar liederīgo. Tas ir, visi te cepās, ekonomika jātīst kas, bet mums nesanāk. Mums sanāk iedzert un uzsportēt. Mums jākoncentrēs uz to. Tā kā zini, skolā liek tev viss mācīties, kas tev padodas, nepadodas. Tā kā tā ir to valsts. Nu, valstī nevajag viss, nu, kāda ekonomika. Uzņēmēja darbība, ekonomika. Industriālā attīstība. Tas ir visiem. Mēs varētu pašiem savu kaut ko vajag. Mošk, nafig, viss kultūra, viss atceļam, liekam, viss nav iekšo sporta. Un mēs būsim tādi valsts. Nē, kultūra vajag, jo kultūra iet zem alkoholu. Visi pilsētas fizkultūra arī ir. Katrā ziņā ņemam visu maksimāli minimāli, iegrūžam visu sportā un būsim tāda valsts, kas vienkārši visu laiku ceļo līdzi sportam. Tā kāda armija mums vajag, ja visi sportisti tāda armija. Visiem būtu baili braukt uz ziņā. Mājas spēle, tā kā izbraukuma spēle Latvijā, kad tur būs traki. Mēs būtu trakāki pie šitiem Balkānu ultrām. Mums nevajag visu tos liekās tās uzņēmēja darbības, lauksaimniecības, visu tos. Tas ir tas liekais. Uzturā grādi, proteīns un bez sports. Nē, kam tas ir? Zini, kas ir veči? Mēs esam, kā Latvija, mēs esam ārā no top 10-nieku suicide rankingos. Kas tā nu? Vienīgais tops, kur mēs bijām spirta un sporta. Tāpēc, ka tas ir sports. Tāpēc, ka sportā labi gāja iemesls dzīvot beidzot. Tieši tā. Ka bija ko pastīties šogad. Iedzers. Lietuva ir top 4. Suicide rankingā. Viņi zaudē. Jā, patiesi Latvijai basīja viss. Es domāju, ja mēs hoķī pakāstā Lietuvā, mēs viņiem nav futbols, viņiem tā kā mums līmenī.
Tad viņi vēl ieraudzīja, ka tas jobanais vilciens brauks pie viņiem tagad. Viss te Latvijas brauks uz Viļņu. Iedomājies, mums vēl futbolā iet normāli, mums vispār Tas būtu vispār. Lielākā dzimstība pasaulē, es domāju. Kas jau liels notikums Dainis atkāpies. Nav atkāpies atlaists. Es atcerējos par šito, es gribēju pieminēt šodien. Bezkrāsts Dainis, jā. Ko viņš tagad dara? Bet ko viņi liks vietā? Ja vēl viena Viņš jau strādā projām federācijā. Tad jau tur ir kaut kas funkcionārs kārtējies. Kaut kāds, jā. Tur jau gan jau, es domāju, tur normāli mafija tur tā. Tā jau ir tas Daiņās, jau viss viņas tur ir pats sevi iecēla amatā, pārējos salikt pa amatiem, tāpēc jau neviens viņu nevarēja atlaist. Tieši tā. Bet kas pa virslīgas beigām bija? Jūs kaut bišķiņi redzēja kaut ko, ne? Pa virslīgas beigām? Nē. Jā. Ka tur tiesnesis pieļauj kļūdu, to es redzēju, un kas maksāja titulu, vai ne, Erigai? Nē, vai RFS. Tātad tu virsrakstu redzēji, bet neredzēji epizodu. Nē, es epizodu arī noskatījos. Viņi pret Supernovā spēli bija, ka viņi tur pret Vārtsargu uztaisīja sodu un ielika banku un ieskaitīja. Ai, huņ. Vispār, stilīgs vienkārši. Jūs redzēju virslīgu, jā. Ka Rīga nospēlēja Ničā. Jā, Ničā ar metu. Un pēc spēles visi sēž vienkārši telefonos, skatās, kā tur RFSam iet. Un kad šitas savaļnieks zvanīja tam savam Jurģim Kalnam, bijušajam trenerim. Jurģī, es nezinu, ko man jums pateikt. Jūs nav redzējuši to presi? Nē. Es jums pēc tam aizsūtīšu. Baigi labs. RFS, ka uzvarēja to titulu, taču tajā brīdī Valmierā beidzās spēle pret Rīgu. Un šitas tas savaļnieks zvanīja Jurģim, un tas Kalns pacēla presenē, palaid ķipa uz speakeru, ko viņam bļaus tas savaļnieks, un viņš tur rītīgi, es nezinu, kā mēs jums atmaksās. Paga Valmiera vinnēja, jā? Valmiera Ničā nospēlēja Rīgu, un RFS uzvarēja, jā, un tika tālāk. Visu sezonu Rīga bija priekšā, un RFS pēdējā. Vajadzēja Rikardiņo izlaist. Jā, īstenībā. Rikardiņo vajadzēja kamēt ar smuku. Mazais vīrīs. Kas jums ir gada sporta komanda? Tūlīt jau būs 3 zvaigžņu balvu. Latvijas? Es skatījos balsojumā, bet es lieku hokeju. Vienalga. Hokeju tu saki? Bleķi. Un nav arī tā, ka viņiem, lai dabūtu to medaļu, tur pa lielam bija piece of cake. Tāds florbola pasaules čempionāts. Ei, tu dirsti atcerās, ka es pagājuši gadu ārdījos, bet es šogad atkal ārdīšos. Zoņu balu. Bet sieviešu mūsu lielā izlase pasaulē. Florbolā? 7. 6. vietā, jā. Vienkārši bija tāds virsraksts, bet tas arī izklausās pasaulē top 6, bet es tur paskatu 2 spēles viņas uzvarēja. Viņas uzvarēja 2 spēles pasaules čempionātā. Cik pasaulē ir florbola sieviešu izlases? Kāds sakas, bet vienkārši ārkārt. Tas pats arī ar šito Reni. Tur arī tie virsraksti ir. Viens, es atceros, bija tas virsraksts, tur viens no kodiem tiem čaļiem 5. un tad otrs noslēdz top 10. Un īstenībā ir kaut kāds, es nezinu, 11 tās komandas, kas slīd pa to Reni. Tā, ka pirms pēdējais viņš īstenībā ir noslēdz top 10. Bet, jā, hoķī, man liekas, ka tas tāds, Basīts, viss cieņa, pirmais pasaules čempions. Basīts, lai visu to, ka mēs dabījām medaļu, Basīts man vairāk pārsteidz. Visu to, ka mēs dabījām medaļu. Līdz ko? Zini, kāpēc tā ir? Ja būtu otrādi, es pat nezinu, kā pateikt, jo hokejs uztaisīja tādu, mēs varam. Jā. Un tad Basītī uzreiz bija tāds, ka ka var. Nē? Domā, tas bija saistīts? Es Basītim atmetu ar roku jau to, ka es vienkārši Basīti vispār negaidīju, ka mēs no grupas tiks ārā, līdz ko pateicu, ka Porziņš nespēlēs. Man tas tā amplitūda no rezultātu, ko mēs dabujām un tā, ko es gaidīju, bija daudz lielāka nekā hoķim. Hoķim es zināju, ka mēs nezināju, bet ticēju, ka mēs no grupas tiks ārā. Arī, lai gan tas bija līdz pēdējiem. Bet Basī man vispār, es domāju, ka mēs, mums arī tā grupa bija. Godīgi būtu abiem iedot tādu. Jā, jo reāli grūti pateikt. Es vienkārši tīri tāpēc, hoķī tev bija, medaļa, kaut kas tāds vienkārši. Latvijas, kas pa parādi kuldīgā ne Latvijā. Jā, jo, padomā, tas ir vinnēs Zviedrs ceturdaļfinālā, pēc tam gan jau, šitik pietrūk, lai arī kanādieši pacelt pusfinālu, pēc tam Ameriku vienkārši overtime. Bet es pateikšu, kāpēc varētu būt Basis. Tas arī tas pats iemesls kā florbolā, kad cik hokeja spēlē reāli komandas. Tās, kas ir tā elite, viņas jau baigi nemainās.
spēlējām vienu tā pati virtuvi un plus vēl tas, kad viņi spēlēja katru gadu. Bet basītī Bet jau Basītī- līdzīgi. Nu, tev jau tur arī Bass ir spēlē. pasaulē plašāks. Nu, bet tev ir Bass ir vairāk plašāks. komandas, bet tajā pašā laikā tur spēlē kaut kādu kuvaits pasnieku izlasi. Jā, bet viņš nav katru gadu arī tas čēmas. Tas čēmas ir. Nu jā, cik viņš ķipa ir tas, jā. Vienreiz pa 4 gadiem, jā, tā kā olimpiskās vai cik viņš bija tur. Nu, man liekas, viņam tā kā Nezinu, fūzija pa pa divu visu laiku Eiropa, divu, jā. pasaule, Eiropa, Nu jā. Nē, pasaule. vot tāpēc. jā. Bet, jebkurā gadījumā, kur palika beigās basītī? 5. 5. 5. Piektie. Nu, redz, vajag Tas ir atstāt, tas ir dulli, bet tā nav medaļa. Tāpēc pareizi būtu iedot hokejam, lai pat kas basketbolam ir vēl tāds, nu, ķipā, ēst grib, kad, nu, tomēr Godīgi, tev ir es piekrītu Ričam, es teiktu vai no abiem, vai no hoķim. Ja iedot basim un neiedot hoķim pa 3. vietu, Nu, tā jā. būtu Arī, bišķiņ- jā, arī Tas būtu stulbi, jā. ļauni, jā. Jā, Es vairāk, jā, hoķim pa medaļu neiedot, Nu, tur jā. mēs pļaukā postos. Jā, vai nu iedod Taisnība, abiem. jā. Vai Jo, no nu, abiem, vai Nu, jā. Jo, nu, Vai ne, no jo, hoķiem. nu, tas ir insane arī kā tas basīts. Un vēl kas tajā basītīņķīgi, ka tās, jā, tas spēles dafigā vairāk. Līdz ar to tur tas veiksmu faktors ir mazāks. Mhm. Nekā, nu, teiksim, hoķī, kad tur bišķi mazāk spēles un rezultātu ziņā arī, nu, hoķī tās viens gols spēlē lielāku lomu. Jā. Nekā basītī tev jābūt daudz maz stabilam sniegumam. Konsistenti jābūt. Visi Jā. turnīri, visas spēles, hoķī to var Jā. izšaut. Bet, nu, jebkurā gadījumā, nu, zini, Man reiz mēnesī joprojām pa bērčie sāpās sirds. Jo Tas metiens. jā, Un jā. neiekrīt. Es negribēju aizslēgt kebabu cietu un izbeigt to darbu. Kāds stundas reāli jutos bēdīgs. Vai gribi izšaut vienmēr? Aiztaisīt kebabu durvis ciet un izšaut. Un izšaut. Izšaut dusmu. Izšaut literāso. Bet, Nu, jā, kaut ko katrā izšaut. gadā kreizī sporta gads mums. Jā. Tiešām Jā. iespaidīgi. Tas foršs tāds. Jā, tāds. Labi nokapājām visos virzienos. Labi Jā. nokapājām. Visos. Arī Jā. alkoholā. Jā, labi alkohola nokavējām. sportā. Jācer jāgaida tagad uz pārējiem sporta veidiem, piemēram, futbols varētu sākt spēlēt. Tas būtu forši. Man, Ar to jā. mēs arī šodien beidzam. Man det viši, lai Paldies. fūzī. Kvalificēt. Es gribētu savā mūžā vēl vienreiz Latviju Eiropas čempionu redzēt. Jā, Tas būtu tad es biju pa puskapēju. Tagad jau tas nav tik nereāli īstenībā. Jā, jo viņi jau palielināja. viņi jau velk iekšā visas tās mazās valsts. Visu to. Cik tur Visu tagad? to. Bet, Jā. nu, cik tur bija 24, 36? 36, man liekas, tagad jau ir. 36. Nu, uzreiz pa 50% lielāka iespēja. Tas ir daudz. Nu, mums vajag vismaz 85% lielāku iespēju. Jā. Mums vajag, lai 60 komandas var tikt. Tad Jā. mēs vēl varētu 50-50. Caur playoffiem izsisties. Play-in turnamentā. Pret Vatikānu tur dragājoties tur sīvā cīņā, tikt iekšā. Atstājot aiz Jā. sev Maltu un Lihenšteinu. Šis Uldiņš varētu uztaisīt to Verpakovas golu pret Andoru. Vienkārši Jā. uz Jā. vārtī. Bet Eiropas čempions, čempions. jaunais gads un būs Eiropas čempions Vācijā. Jā. Forši. Pa viss Vācija notiks. Jā, forši vajadzētu jau aizbraukt, apskatīties. Ja te pat tās pie reizes aizbraukt uz outletiem, tad lidlā iet. Man Vai patīk, tu- ka jā, Amerikā tu izbrauc pusi Amerikai pār 12 stundas, un Latvijā tu aizbrauc uz kaut kādām 5 valstīm uz priekšu. Jā. Tas jau te patās aizskriet. Aizskries uz Vāciju. Aizskries uz Nu, Vāciju. vispār uz Vāciju, vispār tu vari aizbraukt uz kuģa. Iebraucam Ar mašīnu vilcienu nav visātrāk. pārbrauc pāri, nu tad tev nav tur jākuļās, nu jābrauc uz laiktautas nogurums. Un tu jau Vācijā esi, tad tu tik atliek izbraukāt to Vāciju. Tāds variants. Smuka Tā, mēs varētu tālbraucējiem pusiņu. nokod, tajā tur Stenelainā. Burkāns vēl eksistē, nu ir ar burkānu un pilu burkānu. Tā jau nelaidīs uz to kuģi visu. Smuks tedēlēnā karts arī pagulē tur. tur, Tas, kur tuvē. tu tur esi uzsājis visu. Tā, ka tu Apiņas nelaiž vecos. Vieglāks ceļš. Vecos apiņas tu tur uzgriez. Nē, bet būtu forši. Nevar arī aizbraukt jau pēc stūras, nevar apsēsties arī. Jā, Ko tu daudz kas nelaiž tur? stūrē, jā. Jā. Es varu braukt. Mēs vēl mēs pa 3 balvu runājam, vai mēs... Vai Nu, mēs, jā, Jā, par tev runām. ir kas sakāms. Nē, es vienkārši atvēru pastīties tos, Nu, ķivā balsojumu. nominations un par ko ir taču arī vēl tāda balva kā gada sporta treneris. O, Ka- nu, tur var iedot varētu būt banki. drīzāk, Daidi? Tur kad banki. ne- Jā, Bet bet viņš viņš nav nav Latvijā. izlases, hoķim komandai Jā. un banki trenerim. Es Nu, teiktu, tā kā- obligāti varētu Var dot iedot? banki. Jā, īstenībā.
Var dot viņam? Visticamāk. Jo Es domāju, ka tev jābūt latviešu cilvēkam, lai tu Latvijas balvu Nē, dabūtu. jābūt Latvijas. Ja tu Latvijas izlasi trenē, tad var. jo Viņš jau nav Latvijas cilvēks. Viņš jau nav latviešu. Jo es teiktu, ka Banki toč būtu pelnījis, jo viņš to komandu ritīgi labi Jā. uztaisīja. Jā, Un tas gan. tas viss čemps. Iedod Viņš arī viņam fūzi tāds- patrenēt. Jā, es gribēju Būtu, teikt, man ka liekas, viņš arī labāk tāds būtu. viens piemērs, ko es arī esmu jau vairākas reizes teicis, kāpēc Latvijas futbola federācija visu laiku skatās uz vietējiem treneriem, kāpēc apskaties uz basketbolu. Tu paņem normāli Hockey pieredzējušu champion. itāļu treneru, kurš vienkārši tev visu sakārto, kā jābūt. Nu, viņi te skatās tagad arī atlaiž to Dainu, un tad tur raksta, jā, bet Dainis bija labākais variants Latvijā. Nu, kam tev vajag Latvijas variantu? Nu, neņem Tiem ārzemniekiem jau grūti tur šo te atmazgāt to naudu. Ir kāds. Nu, jā, Jā. tas atkal uzreiz ir, ka nevar ekspozot mūsu to sistēmu, Tieši kas tur tā. ir. Tā vēl tur, jā, krieviski runājošie latvieši angliski vēl nemācies, un tad jau vispār brīzums. Mums vajag Latvijas Čakars izlasē. lielāks nav. Coach Carter mums vajag Latvijas izlasē. Jā. Ot, jā. Pagaid, Mikls, tu nerukā vairs LFI rukā tur. Okay. Nu, kā tur ir? Tu jau kaut kādā veidā. Cik tev atmet no tā īņķa? Cik tev atmet no tā? Viss svinības šaušam. Nē, bet nu, tur ir tik, Nē. tur ir tik daudz krievu, vai tur nav tik daudz krievu? Nav. Nav tik traki. Ok. Nu, ir. Ņet. Tam normāli, нет normāli. русской. Nu, Nu, nē, jā, kā, tā beidzot, latīši tu jau- tā. Nu, bet var redz jau, kas ap izlasi jau grozās, un paši tie spēlētāji, nu jau ir jau, Jā, nav tas jau gan. vairs tik traki, galīgi kaut kā jau Iet uz forši labo pusi, jā. nomainījies. Kas kaut kāds dullos, ko es zinu, ka vēl redz, kas ir tā dērma, ir vis kaut kādi šitie tiesneši inspektori. Jā, vecie, Kaut jā. kādi ir, jā. Kas vēl bija kaut kādi. Nu, beidz, tie ir lādzīgi. Izdomājuši. Saka, ko es gribu, viņi runā krieviski, bet viņi visi ir lādzīgi. Es tur esmu bijis tajā. Nē, nu, tas ir, protams, jā, bet, nu, viņiem. Neviens grūti sliktu parunāties, vārdu. Nē, bet viņi cīnās latviski arī. Ir smieklīgs, Jā, ir teiz, un tas jau- tagad jau Nē, nav es esmu variantu. piemirsis, jā, bet, nu, bija kādreiz smieklīgi, ka tur. Vienā spēlē man pienāca inspektora kungs un paprasīja, nu, es sēdēju, komentēju spēli. Es to krēslu es varbūt varu paņemt, un ja būs ko es sēžu, ka viņam vajag apsēsties kaut kur citur, neskatītājus. Tāds Jēzus, es saku, nu nē, es te tā kā komentēšu spēli. Ok, labi. Tas baigies. Tāds, jā. Bet es atceros, ka Tāda mēs gājām interesanta Šūt. tiem tiesnešu kursiem. Tad tur arī standarts bija ķipā. Sveiki, mans vārds ir tāds un tāds. Un, Man tagad vieglāk. man krieviski. vieglāk krieviski, ja nu kāds patūkos. Jā. Ja kāds kaut ko nesaprot, paceļ Aiziet. ķipā roku, un tad var turēt to roku gaisā pa lielam. Nu, vairs 14 gados es toču Es nesaprotu gribēju neko. teikt, jā, kurš tur vēl pievērsīs tev uzmanību. Bet nē, federācija, nu jau diezgan. Tu tur kaut kāds frāzes vārds, ka zini, tam последний защитник там. Jā. На воздуху там Красная мяч карточка. ест. Jā, tur- Strafnoj. Niklaus. jā. Ko es vēl gribēju? Es gribēju, jo te ir gada sportists, tehniskais. Es ar šito gribēju. Un tur ir broki iekšā. Nu, tur ir Brokijs brokijs tur ir? iekšā. Jā, Jā. mūsu Es to pirmais nezināju. e-sporta miljonārs Latvijā. Jā. Es domāju, ka viņam arī jādod. Nu jā, Ko? es arī domāju, jā. Nu, pofīgi. Nu, saskam ar Franci labi gāja šogad, bet viņi tik šausmīgi iestagnējuši ir uz vietas, man liekas. Jo Nu, vienīgi vēl ar Eišuls varbūt, bet, nu, Es tie, kas gribētu mūsu tagad dzirdēt tās. jaunie motoģekiņi. Jā, bet tas broki, nu, ja viņš reiz ir Tā ieliks nevajag pie darīt. tehniskajiem sporta veidiem, tas e-sports saucamais. Viņš tur skaitās reāli, un tā kā viņš spēlē NBA vai NHL vai arī Champions League, no augstākajā Augstākajā līmenī. līmenī tajā Un reāli kategorijā. vinnē jā, tos jā, jā. augstākos turnīrus. tā kā Apā, ko viņš zipāja? Viņš spēlē kontru, viņš tajā phase, vai ne? Feizā, jā. Viņš spēlē. Viņš Kontrā, jā. Man liekas, spēlē, jā. kaut kāds šit. Nē, viņš kontrā, viņš ar Aviku iet. Āvik viņš iet, jā. Viņš ir tas galvenais. Nu, viņš nav galvenais. Viņš Īstumā tas viņam ir ļoti- ABPers, jā. Jā, viņam ir diezgan īsumā ļoti svarīga loma tajā komandā. Oh. Jā. Ašteinī, tu Kas zini ir tas šito, tur, ja? Es vienmēr biju sekoju līdzi īstenībā, jā. Kas ir Jekindārs? Jekindārs ir viņš ir vairāk. Krievs? Es negribu tagad samalot. Man tur, man liekas, noraustos pēc tam komentārus. Viņš ir, man liekas, tas, kurš vienkārši entry frags dabū. Varbūt arī Viņš ir nē. tas entrei. Jā, Čels. bet man liekas, ka jā. Mičels viņš ir. Jā. Bet tas, ko es gribēju, es tagad gribētu dzirdēt visu šo pensionāru, kur saka, ka e-sports nav sports. Kādi viņa argumenti tagad būs? Vo, tas gan. Nu,
Viņš nav tradicionālais sports. Es jau arī esmu bijis vienmēr teicis, ka e-sports īsti nav sports. Bet mēs novienojamies, ka viņš nav tradicionālais. Jā, jo viņš jau tradicionālais sports. Tā jau OnlyFans, ja runa vien par naudu, te OnlyFans arī sports. Tas jau nezinu. Tev tur arī vajag fizisks kaut kāds lods. Nav ietekumi, vai noteikti sports vai nesports. To tu man te nestāsti. Labi. Tā. Mums jums ir kāda OnlyFans sportists skatītāji. Jo, teiksim, es saku, tu pēc grūtā, jo, teiksim, tāds šautriņš. Tas arī skaitās sports, bet tur arī var normāli kuņģi no bārā trenēties. Pirtī iešana, pasaules čempions pirtī iešanā. Kas bija šitā lauka karšana kuldīgā? Tas taču čempions pavasar. Tas ir sports. Makšķerēšana, vecā labā makšķerēšana arī sports. To gan es gribētu, kāpēc tie Olimpiskās spēles makšķerēšana. Fīdera makšķerēšana. Visiem ir viens dīķis, kur ir salaists. Jā, salaists zivs un vēl tagad ārā. Katrs ar savu beņķīti, ar savu karodziņu. Un tev tur arī var būt visādi. Disciplīnas. To var zīt, gan ziemas olimpiskajās to darīt. Uz grunteni, uz plūdiņu, uz spinningu. Viss, kas tur iespējams. Jā. Es būtu Maikls Phelps makšķerēšanā. Bet, ko es teiktu, kam tur būtu jābūt bez ehalotiem? Tev būtu bez ehalotiem tas jādara. Nē, bet te būtu varētu arī ar ehalotiem. Tā būtu LN kategorija. Jo tas būtu krutāk, ka tev, reāli ir knowledge jābūt, nevis tu meklē ehalotu, tev jāzina arī, kur meklēt. Bet, tā, ka tu reāli skaties, tu to pēto dziļumu, laika apstākļus ritīgi, tas būtu krutāk, man liekas. Es skatītos. Varbūt ne uz kaut kādu grunteni visu čempu, ne uz spinningu, es noteikti skatītos. Gruntenē kaut kāds highlights, jo tur var sanāk kādu pusstundu. Spinnings nesanāk kaut kāds sprints sacensības. Jā, tas tāds ātrais tāds, jā. Spinningā var vienkārši stundas posmu palaist un visu uz grunteni kaut kā 24 stundu posmu. Tas tāds maratons vairāk, zin kā, ka tu pastāsi ķimbraukšanu. Niklaus mājā galva, dirši iekšā. Es vienkārši iedomājos, ka tu iet tās olimpiskās spēles, zin kā, tu visu laiku visu dienu tev teļu, kā vienkārši iet olimpiādi. Un tad tur kaut kādos 3 panākt nevar aizmigt slēdz iekšā. Spinningošanas sprints. Spējuši kreipāts komentē. Būs. Nav. Francūzis maina rotiņu, negaidīts pavērs. Šis Rumānijas pārstāvs ir vienīgais, kurš no savas ģimenes locekļiem nav noslīdis zemlēdz makšķerēšanā. Vienīgais Rumānijas zemlēdz makšķernieks. Virslēdz. Pārējie viss bija zemlēdz. Kas mums būtu, man liekas, Māris Olt būtu tāds, ne tāds arī, kur Olt. Es nezinu, vai viņš ir tik labs kā vairāk šaumens. Vai arī. Es nezinu, vai viņš ir tik labs. Es nezinu, kā to Džeks sauc, bet man Ričs parādīja vienu fujaku. To lielo? Jā, to mēs lielo. Mēs taču toreiz skatījāmies visi kopā. Es nezinu, kas tā bija spohu. Tas kopā ar Oltu, es domāju, būtu labs do, jo Oltu mācēja tā, tā konstruktīvu. Un tas pateikt, kā ir. Viņš nemāk sastrādāties. Man liekas, viņš tāds beigas iedomīgais. Viņš tāds Oltu pateikt, viņš tāds, viņš beigas šņaucēsi. Viņš saka, viņš tāds skeptisks. Oltam iedod to jauniešu pulveru, ko viņš tajā Islandē tur pa dopingu paņem makšķerēšanā. Jauniešu. Ja domāju, tur Olt dabū kaut kādu zeltu, un to viņi pa dopingu paņēma vienkārši. Jā, skandāls. Dopingu skandāls. Pirmais makšķernieks, kurš dopingā viņš tīns poli pa 12% ātrāk nekā pārējie. Reāli. Mēs te pa to Rumāniju nezinu, kāpēc saka. Kas būtu reāli? Pats pasak, nezinu, kāpēc. Tā man bija pirmā valsts galva, bet kas būtu reāli tāds favorīts makšķerēšana olimpiādē? Kādā disciplīnā, kaut kādos mušiņos, es saku, kādu skandināvu. Kazahstānu kaut kādu. Skandināvu, tur upītēs, Norvēģijā, Zviedrijā, lašs nāk ārā mierīgi. Bet īstenībā, es skatījos kaut kādas, es esmu kaut kādas makšķernieku grupās. Latvijā feeder makšķerēšanā pasaules čempioni. Latviešu komanda, man liekas, otrie palika. Tā kā Latvijas barotavām? Jā, tāpēc mums vēl krīt latviešiem asinīs ir barotavu. Paši sabarojās un tad tik komandu uz barotavām. Komanda disciplīnā individuālajā. Mēs varētu uztaisīt draugi. No. Kā norisinās pasaules čempionāts makšķerēšanā? Tu vienkārši tev ir... Izšau startu, palaiž tev ezerā. Un skors. Un tagad tev ir cikos jābūt apakaļ ar zivīm. Jā, basically. Jā. Ir tiesneši. Jā, protams. Nē, protams, laivas braukā apkārt, tu neatļauts paņēmiens, neizmanto tur pa vidu laiviņām. Taču kaut kādā Amerikā bija vidaks, kur viņi tur svarus salikuši zivībiem. Jā, svins bija sadzīts zivs. Bet tas ir tik stulbi, bet cilvēks saprot, cik tā... Tad taču jūt to izsvarojumu. Ir zivs gaļa un pēkšņi metāla gabals. Nē, nejutīs. Tu vari ielikt kaut kādus pāris grams, bet ne jau tā, ka nenormāli daudz.
Ne? Viņa tā patiņas spaida un tā tālāk, Jā. kas tomēr ir baigi tādā augstā līmenī. Īstenībā, zinu, ka spinīgošanā varētu būt diezgan liela favorīta amerikāņi. Viņiem tur tas baigi populāri, tos bēsas ķert. Nu, bet visu laiku. viņiem Domā. atkal, redzi, viņi ir tik izlepuši, viņiem ir tik viegli noķert. Viņi nemāk Nu jā, izmānīt, tas man liekas, gan, ka viņiem jā. tur ir pa Ā, vienkārši. nu jā, tas viņiem būtu Kalifornijā tur uz īkšķīta šitos vidīgs, skatās, Jā. iemērts ūdenī, pakret īkšķīt un tev asaras ir rokā. Kamēr mums te tukšā upē jāmēģina Ka tā mēs viens arī zivu 2 dabūt. nedēļas no vietas draispēles vienkārši Mēs džekti varētu- pārsaluši. Mēs varētu būt Padirsuši vecāri katrs. Dagestāniešu UFC. Nu, mēs varētu Jā. arī pārņemt vienkārši visu to. Jā, Ja, atnāk Norvēģis ar budžetu, ierauga prospektu zivtiņu. Ieguld viņā 3 sotaks, Viņš paņem uz nometu un aiziet. viņš papēta Jū. vēns Mašīnā. rumpu, skatās kāds tāds drosmīgi makšķernieks, kurš ir gatavs riskēt, lai dabūtu zivu, viņš tāds šis būs. Šitam ir sirds, viņam nav pīts, bet viņam ir Jā, sirds. viņam ir tā vēl, viņam ir uguntiņa acīs. Tas ir tas, kas vajadzīgs Jā, jā. makšķerniekam. Jā. Bet katrā ziņā jā, mums jākomercializē makšķerēšana. Mēs dabūsim Es labu tikai naudu. par. Īstenībā vajadzētu makšķerēšanā kaut mēs noteikti būtu favorīti. Nu, es tā kā NBC varētu vienkārši laižus laika reklāmas, pa vidu tur karsēja meitenes padansā. Mums vajadzētu no valsts budžeta lielāk bišķitos tās ūdens tilpnes atdzīvināt. Tas Nu, es tas, tā saku, kā mēs 10 gadu atgriežamies. atpakaļ Ventā varēja ar spinīgu katru reizi es kaut ko noķēru. Tagad es varu iet un varu iet un Tas ir 5 pie kā dienas pēc mēs kārtas un neko atgriežamies. nenoķert. Atkal mēs paliekam Spirts pie sporta Un un spirta. sports. Jā, Viss Jā. nav tur. Pie Jā. tā reize redz, jā, makšķerēšana kā sporta veids, tur upītis sakārto, ūdens tilpens arī par to naudu. Mhm. Teātris var pagaidīt. Jā. Balets. Viss. Jā, Ko tā teātrī? Arī Nu, var ko teikt. tā viņi tur? Jūs esat skatījušies kaut kādus šitos par National Geographic, kur tos tunžus brauc? Zvejot. Tur taču tā ir, tu pareizi safilmē, pareizi saliec kadrus, tur vēl lielāk mākslas filmu sanāk pa visiem šitiem teātriem. Tie labi ir tie Lielā video. Kā arī, kultūra. kad bija pa TV6, ka kādreiz bija tāds TV6, ir, man liekas, ka vairs nav. TV6 Jā, ir vēl, jā. Ir. Ok, vajadzīgs. Ka bija pa tiem krabiem, ka tie tos krabīs bija. Tas atkal cits tas stāsts. adulu pasākums. Nu jā. Bet nē, nu tā, tā ka bija Emīla nedarba. Nē, tie bija vēži. viņi jau tur tajās jūrās, tur bija vētra tāda, ka kuģi met ripā, bet nu krabi jādabū. Nu, piķo jau normāli. Šā pateicu. tajā Bonzabās arī tur labs ir. Sweet Buzz Bonanza. Jā, vai kā interesanti. Nebija kaut kāds Bonzabās vai kaut kāds tāds. Jā, Big Buzz Bonanza vai kaut kas tāds. Kaut, nu, tur arī smuki var Tā, man paskatīties. liekas, jau nav vairs makšķerēšana. Tas ir arī Mēs vēl atkal alternatīvais- atgriežamies pie sporta. Alternatīvais sporta veids. Tur mums arī ir viens tāds labs variants, ko sūtīt. Viņš gan tagad kaut ko varētu būt ārā no cietuma, bet nu, ir labs mums Mareks potenciāls. Pakmans. Nē, viņš ir ārā jau. Viņš jau ir ārā. Viņš jau paspēja būt slimnīcā. Viņš ir all in or nothing. Viņam Un pirmo viņš jau no vietu vai slimnīcas pēdējo. paspēja ārā. Tā kā ļoti labs variants, ko mums sūtīt arī uz Olimpiādu, ir viņš. Jā. Es teiktu. Kaut gan tajā tur, ko viņi taisīja, tajā strīmā, kur viņam bija, viņš pirmais papis. Es Viņš skatījos, tāds impulsīvs es nezinu, kā. Es nekad viņam streams neskatos. Es eju YouTube, un man rādās lielais fināls tiešai un budžets bildus tam. Nu, Ne, kā tu nu, neuzspēji? nevarēju neuzspiest. Un tad jau aizgāja. Man liekas, visas 2 stundas arī noskatījos. Viņš tur psihoja, ka viņš papis vienkārši Vai, nu, ble, uzliek man kāds vēl 2 sotak. Viņš izdarīja šitā. Bļaģ, padīrs turnīrā un vēl 5 sotaks palika parādā. Stāv tur raud. Es nolekšu no mājas, tas jau sākās šitie. Tur bija pēc tam nākamajā dienā vidēks, viņš tur tāds ir tik sēž, tāds pamodies uz pohu, tāds ir tik domā pa dzīvi, un tāds es aibau. Viņš pakās turnīrā, viņš zina, ka tu līdz cietumā jāiet sēdēt. Ne tikai pakās, bet arī jau palika parādā. Bet viņš tagad ir savā vilinērā, un viņš tagad nāks ārā, viņš mainīs. Nē, viņš jau ir ārā. Viņš ir ārā. Viņš ir ārā. Viņš jau bija slimnīcā, paspēja aiziet vēl uz slimnīcu, un tagad viņš jau ir ārā no slimnīcas, un tagad viņš ir gatavs. Tā jau tā līdās viņa akal, Viņš ir jā, es gribēju gatavs. teikt, tagad viņa akal izmantos, lai varētu nopelnīt Tā kā jā, views. viņi tur smuki- Liks pa kameras priekšā un pie apiņiem uzreiz. Smuki Davai, tur Marek. izmanto viņu. Nabagam Slauds jāatkarības nenormālākā. Nevar Pofīgi. baģi down vienkārši. Doj spēli. Jā, Denīs, tik, jā, mēs tev iedosim sotaciņu uzgriezt, bišķi man, Jā. nu tā nav jādod. Skaisti, skaisti. Nu, ko tu Forši, tad, jā. bet 5 spinpad vecāri? Jā. Jā, nu jādod, ir nav. Jā, tas tā. īstenībā arī baigi populārs palika Latvijā pēdējā laikā šitie te kazino streami. Tas jau dēļ Mm. Covid. Nav jau norimušies. Nē, man liekas, ka Jā, baigi, jā. nē, tāpat. Man tik tā kā baigi bieži rādās viņi. Ir. Ne, viņi vienkārši daudz palikuši, bet Jā. nav tas pīks, ka nu. Nu, nē, ne tik daudz neskatās varbūt, bet tāpat tās jau.
Nu, es pat gribu saprast, cik ļoti Latvijas līmenī tas strīmojot aparāts, cik tu var nopelnīt. Tad vispār Es domāju, var baigi atpelnīt. neko. Es domāju, neko. Nē, nu varbūt, zini, tev jau vajag visi reģistrēties zem man link šitas Nu, jā, prikals. jo cik es saprotu, viņi jau, tā nav viņa nauda, ko viņi tur, viņiem ir deals ar tiem. Nē, nu bieži vien viņiem platformām. iedod 2 sotaks uz nedēļu vai uz to vienu strīmu. Nu, nezinu, cik tas liels, bet viņi tāpat kaut kādu štuku zipatu savus 8 sotakiem, Nu, ja jā. tur riskē. Un tad viņiem, jā, tur viņi pēc tam, ja tu piereģistrēsi ar viņu kodu, un tu papis nav, un tu viņi kaut ko dabū no tā. Nē, no tā laikam. apgrozījumā kaut kāds procents. Un tā jau tad Es tie domāju, affiliate, ka kas strādā. Tie krūtākie streameri viņi kaut ko nopelna, bet vispār es domāju, ka tur ir stabili Latvijas mīnus. krūtākie? Latvijas krūtākie, jā. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka noteikti Tas nopelna. Lucky Punch viņš saucās, ja tas. Jā, es Jā. domāju, ka viņi ir labi pelna. Bet uz ko? Uz Donation. affiliatiem? Nu, nezinu, cik viņi ir padarījuši, Nu, ir. cik viņiem cilvēki. Nē, es Ir esmu diezgan. redzējis, ka viņiem Ir. pidīšas arī no Jā, viņiem diezgan īsumā tur. Bet nu viņi jau štuks griež. Tā kā es nezinu, es nav tāds Jā. eksperts. Nu, grūti pateikt. Nu, uztaisīs kolabu, te paprasīs. Jā. Tik vienkārši. Jā. Lai pašiem jāsāk. Pašiem Uzaicinās jāsāk kapāt. Tas bāķi, ir iedos legāli. viņam 2 sotaku. Jā. Jā. Ir legāli, ja mēs, Kas- ja kas mēs nebūtu uztaisītu legāli? laivu un Nu, griezt apiņu. galvenais kaut kādas tos tur izkārtnes, kad 18 plus. bīstami un Jā, jā, jā. 18 plus, lai neaizraujās un to virsū. Jā, iemet linkā, kur saiti, ja tu esi atkarīgs. Mm. Niklaus, ir interesēts? Jā, Nu, davai, es jau esmu par. ja tas piesaista skatītājs, Mēs varētu kāpēc ne? trash stream arī Fan taisīt. days un gatavs. Mēs varētu kaut ko labāk, mēs varētu super bingo svētdienas taisīt. Live super bingo. Tas tā- Tev tas pagā, tāds tas ir labs. Lādzīgais priekš arī pensionāriem. Jā, tad Jā. tā Roms Jā. arī skatītos. un Ar tā. Nē, nu, kafiju pagā. cepumiņiem. Jā, skaisti tāds mūks. Sestdienas vakarā pārgrauties aparātos, katrs padarīs pāris sotaks, un tādos pohas svētdienā taisīs comeback super bingo. Tur katram ir tāds Divas, garās trīs, katram strēmas tā ar lente, jā. pieciem variantiem, nespēj izsekot. Mm. Tā Smūgi. kā izsolē 14, 14, 14, visiem 14, 28. Palaiž to pauzē. laivā, jā, baigi labi. Nu, jā. Pagaidīti sestdien jau, ne rīti piekdien. Bija tā Rīti paspējuši piekdien. bingo nopirkt. Man ir kaut kāds atkal Uz jauno gadu varētu būt baigi labs. Varētu jau būt skriptotē, Ā, kā jau būs viss tiesa? aparāts. Ko nebūs? 31. no rīta būs. Beidz, Super bingo. Kā, nu, ne? Svēt lieta. Tu Ieraksts tev nopietni, notiek. nu. Ieraksts tev notiek sestdienā. Droks, ja nebūs. Ieraksts tev sestdienā. Tas jau tāpat. tas jau tāpat vai rītdien būs. Nu, Nu, bet- protams, ka būs rītdien. Jā. Tu Taču troks. to mēs nezinām. Wow. Nu, Ok. ok, atsēdināju. Ok. Vainīgs. Vainīgs. Mēs nevaram attālināt to tieši laivu uztaisīt. Es domāju, ka var kaut kā mierīgi. Bingo. Nu, Sēžam, sākās, skatāmies sākās. Super bingo. Jā, jā. Atkal sasolīs. Visiem jau atstājas Davai. iedegās un beigās. Taisš ģipa, jā. to nāk. Play along, super bingo. Šito 25. Es Cik domāju, jūs pēc kāda desmitos gada, pēc kāda gada varētu. Es domāju, ka var attālināt. Vienīgais, es nezinu, tur tie tehniskie jautājumi. Šis kā te ir tas būs. super bingo. Mēs Nu, vienkārši tikai tas mēs nevaram rādīt, man liekas, vienkārši to ekrānu. Ne? Vai kaut kā tur ir. Nu jā, to jau fonā uzliek. Jā. Nu, cilvēki. skaņa tikai skaņa mēs varam strīmot. Lai cilvēki paši uzliek play along vienkārši. Nu Ne, jā, Nu nu. jā. Ieslēdziet savu super bingo un skatieties uz mums. Man vienīgais, nu jā, mums ir tiešraidē jābūt. Nevar tā, ka mēs vienkārši ierakstu palaižam. Jā, jā. Mums ir tiešraidē super bingo jābūt. Jā, jā, jā. Jā. Tagad tajā TikTokā tur viena, mums, piemēram, Kristarta aizmugurē būtu spogulis un televizors viņā atspīdēt. Man pēc efekts vairāk tieši Džeks, kas streamo UFC, bet stāvēja Jā. pultā, tēloja, ka viņš spēlē. Ķipā. Ja tu neuzspied uz pašu streamu, tā arī izskatās, tu jau to kvalitāti neredz. Kad tu uzspied, tad jau jā, Džeks streamo, bet ne, tā, nu, tā mazā thumbnail. Labi, Džeks UFC kapā. Tie bija ļoti labi. Jā. O, jā. Kas? There was Christmas. Jā, Ā, taču. tikko. Merry Chrysler. Ko Merry tad Christmas. ieguvāt? Merry Chrysler. Kāds kilograms vēl klāt? Jā, tas To es tas ieguvu. taču. Pa to. Es gan mācīju sabalansēt. Īstenībā, ja tā, es nebija tā, ka baigi noēdoši to ziemīšu. Ir Nu, bijis trakāk, Food.com nebija. kad jā. ir pie Omcens aizbrauks, tad ir tīrsā. Tā, Kad ir riktīgās karbonādes, tad tās Jā. nevar beigt ēst. Jā. Bet- Jā, bet es par dāvanām domāju. Ko? Man bija pašapdāvināšanas pasākums, un es dabūju vināru un dāvanu karti uz akvaparku. O, Uz kurējo akvaparku? Jā. Līvenīgi. Pats Līvenī. Līva akvaparks nav sūdīgs. Nē, viņš ir. Kaut kad uztaisam Līvu akvaparkā live stream. no. Bet tikai Visu ģērbtuvēs. livestream. Tikai ģērbtuvēs. Paņem Es līdzi esmu, kamerā. jā. Es jau redzu, ko Niklaus dabūja.
Kungs necieņa. Jā. Doktors. Jā. Tāpēc jau es pieminēju. Jā. Tāpēc jau es pieminēju. Ko tu dabūjies, nezinu, cik tālu? Viņš ir racecar driver. Reiz kā reizē. Max Verstappen. Professional racist. Tā ir tava favorīta F1 komanda. Nē, man McLarens labāk. Kāpēc tev Bet, vēl McLaren? Jo Red Bull ir Izpārdots. spējīgāk. Tu skati nākotnē jau. Jā. Tā, lai katru gadu no jauna jāpēr. Hamiltons vēl brauc McLaren. Nē, Hamiltons ļoti sen jau brauc Mercedesā. Kā Šumacheram iet? Viņam neiet. Viņš čuču. Labākā gadījumā viņš brauc. Keep rolling. Arī kā co-pilot, ticamāk. Bet tur baigi vienos vārtos, man liekas, ne šogad ir. Šumacheram? Šogad bija tā kā bija. Šumacheram jau kuro gadu vien uzvartos. Jā, es baigi nesakoju F1 līdzi, bet tu citreiz izmetās kaut kur, un tad es redzēju, ka Verstappens tur jau. Es tikai dēļ tā, tas ir viss, ko es zinu. Es FIFA dabūju Max Verstappen kaut kāds tur tērps un stadionu krāsiņas. Jā. FIFA bija kolaps ar Verstappen, jā. Viņam forši tas logo, tas lauva. No visām gonkām tikai 3 neuzvarēja Verstappen. Iedomāju, kas tur ir? Tikai 3, tas nav kāds rekords. Red Bull tā formula ir vienkārši super advancēta, ka tā. Tas ir rekords, vai ne? Tas ir, jā, tas. Tonijs Stark formula. Viņam bija 10 uzvaras pēc kārtas, kas ir jauns Bļaku dūlu. rekords. Punkti visvairāk, kas ir rekords. Cik viņam ir tituli? Tagad 3. bija. Un cik bija Šumim? Tagad 7, jā? Šumim? 8. To rekordu, lai pārcito, kāds laiks. Tā vēl liko paskriet. Man liekas, kad 8, jo Hamiltonam ir 7 tagad. Cik jau saka, viņam ir 8? Nu jā, tur ir tas prikals. Niklā, tu sako vairāk līdzi. Cik liela iespēja, ka nākamgad kāds uztaisīs tikpat jaudīgi? Jā, vai vienkārši tagad būs tā, ka viņš 3 gadus no kārtas cik ļoti viņš ir priekšā? Nē. Nebūs tā? Tur jau ir, tagad jau sezonas beigās jau Rauj klāt jau? McLarens un Ferrari jau bija, diezgan klāt jau. Jā, un ir jau tā, ka tev jau ir, jo krutāks tu esi, jo tev ierobežotāks tas developments ir. Jā. Tā kā nākamajam gadam. Jā, tāpēc Red Bullam vairs nebūs. Viņi tik ļoti nevarēs vairs uzčinīties. Viņiem atkal šausmīgi krūts ir tas, ka viņš šogad jau sezonas vidū praktiski jau sāk strādāt pie nākamās gada mašīnas. Viņi jau nekāds baigos updates vairs netaisīs sezonas beigām. Tajā formulā, cik jūs tas stāst, kad baigais kapiņš ir nes tikai uz tā field, pašiem pilotiem, bet tev īstenībā komandai arī tur ir ridīga. Jā, tas jau reāli īstais. Nenormālai, jā. Tas jau ir tas īstais. To man Zivens Makvīns iemācīja. Bet tas ir doli īstenībā. Es saprotu, tagad jau tik krūtas tās formulas ir un tik visi tie braucēji ir tik šausmīgi labi, ka jau vairs tu nevari uz braukšanas stilu uzvarēt. Tā kā Šumaheri varēja iesēdināt sūdīgā formulā, un viņš tāpatās būtu ātrs. Tagad tas nav reāli. Viss jau tagad ir tāda matemātika, tu vienkārši Jā, un tagad tās formulas jau ir uztaisītas tā, ka tu nevari viņas tā kā nemaz baigi kaut ko šausmīgi. Tu vari mainīt to savu setup mašīnai, kā tu gribi, cik tev asas tur stūri griežās, cik tev asas bremzes un tādas lietas, bet tu jau nevari tā kā Šumahers tur, piemēram, līkumā iet iekšā ar sagrieztu stūri, tā ka kaut kas ir riepas un sametās un iziet atkal taisnē ārā. Tagad tu vienreiz tā izdari, viss tev jābrauc boksos riepas, jāmaina. Bet tas ir dūli īstenībā. Katru gadu vienkārši tā tehnoloģija attīstās, viņi cīnās vienkārši par to, kurš tā būs tur augšā. Viņiem tas ir tā kā space race apmēram, tikai uz tepatās. Viņiem uz šito elektro neiet lēnām, tā kā rallijā, piemēram. Tas jau man liekas, būs cita disciplīna. Ir viņiem, E-formula, kas ir kaut kas galīgi cits. E-formula. Nē, bet zaļie nesūdzās par to, ka viņiem ir pārēt uz E. Viņiem līdz 30. gadam kaut kāds net zero viņiem programma ir. Baigā atblūgāzīs klāt. Kaut ko, jā. Kaut kādi izmeši, ka viņiem nebūs karoči tik liela. Bet tā E-formula arī nebija prikols, ka tur ir kaut kāds power up, kaut kas tāds. Jā, tur var balsot, fani var, ja tu balso par to savu braucēju, kā, vienkārši atbalstu viņu, tad viņš dabū, boostu, un tad tu vari
Ķipa viņam tādā veidā. Mario palika. Kart vienkārši. Jā, Tā e-formula Spikes ir iedod. ahūnāk. Viņam iedod spaiks. Jā, ja tu atceries, Rič, ka es tev teicu, ka 2. un 3. formula riņķīgi skatīties. Jā. Jo, tur reāli ir atkarīgi. Tur viss tās formulas diezgan vienāds. Tāpat arī e-formulā ir. Plus viņiem visas gonkas ir pa ielām. Un tā kā Pothole. tad, kad formula brauc uz ielu trasi, tur tiek nosvaltēts viss pa jaunu, tā šiem nē. Tas būtu tā kā vienkārši kuldīgā palaist. Davai do virs, Džek. Uzliek vienkārši borts lielos, jā, un dod virs, un tur ārprāts, kas tur noteikti ir. Tajā e-formulā nebija kaut kāds attiecības. attiecības. Kraši, tur dūli. Nē. Ko viņi zina? Tik tās nezinu. Es tik zinu, ka 2. formulā ir Igauns. Un mums ir... Igauniem jau F4 autosports šo labs. sezonu. Autosports. Jā. Viņiem jā, bet mūsu latvietis Matīs Štolcermans izbrauc ar F4 sacīkstēs. Jāņa un Matīs Latvijā. Matīt. Man liekas, rudens kaut kāds vidus bija, kaut kāds novembris, man liekas. Diezgan ahūni. Bet runājot par Tāds autosportu. mums jaunais džekiņš. Nākamgad mums atkal kuldīgā būs baigais pasākums. Labi, Baigā vairākās valstīs, vietās ne Latvijā. tagad. Lielais Bet rallijs. VRC, jā. Uz to Kuldīgs. gan jāaiziet. Viņš ies caur kuldīgai, jā. Obā. Kā es biju Viņam būs arī posam. Tur ir Nebija? viss kaut kur. Diez, Tur tas jāpaprasa Robim, ir vairāk, tas zinās. Crazy. Bet krūti, jā, tur taču jāiet apskatīties kaut kas tāds, baigais pasākums. Tas tev nebūs nekāds, bet autosprints. Jā, kad otro golfu atšķirīt. Otrajam golfiem, jā. Vaļā. Tev būs citā Tur ātruma. būs diezgan dūli, jā. Stilīgi. Bet būs jautri, jā. Sasks piedalās? Sasks brauc Eiropas čempionātā. Tas ir pasaules. Jā. Bet tur paralēli notiek man gan liekas, Eiropas, gan ka Latvijas, iesa, man jā, liekas, jā. čempions skaita arī pat. Jā. Tāds, ritīgi liels notikums, Jā, tas tur būs visi ies. pasākums. Pasākums uz urā. Būs jautri, jā. Vakars uz 100%. Garantēts. Tā kā tā. Kaut ko mēs runājam. Ziemassvētku. Jā, tagad būs jaunais gads. Kas ir Ziemassvētki? Tagad būs jaunais gads. Nu jā, būs, ja izvilks. Ko darīs? Kāds būs jaunais gads? Kā latvietim? Vēl spēcīgāks. Sports un vēl spirts. riebīgāks. Vispār kāds Jā. nākamais gads būs? Nē, ko darīs jaunajā Jā, gadā? jā, jaunais gads tāds plānojās. Kā jau kā tā kā jāsaka tiem Jāņu brataniem. Būs tāpat kā pagājušajā gadā, kā bija pagājušajā gadā. Neatceros, bet būs tāpat kā pagājušajā gadā. Sports un spirts. Jā. Sadzersies un ies ārā 1-1 basīti. Mums arī šeit ir parīt lielais Sniegs turnīrs. Jā, pareizi. Kas ir lielais Tik turnīrs? liels, ka viņš pat aizmirs. Tā izties. Alsungā futbola turnīrs, kur galvenā balva ir štuk. Pareizi, jā. Kad? Pēc štukas būs Inventāri jābrauc. iegādēji. Mošs būs baigais Inventāri galds. iegādēji. Nu, bet tu jau tomēr Sporta inventārs, spirta inventārs. Tur jau tur viens kurs pateido patāto. Rosals Rasals. Gan jau ātro izsoli pa kā 2 soteka kešā, gan jau varēs to Mēs dāvā karteli uz vienkārši vietas pārdos nomest. kādam pa Zini, ko jums vajag 750. izdarīt? Kādam kuldīgas futbola klubu vadītājam mēs viņu to dāvājam, ka par 750 eiro pārdos. Jā, nezinu, Niklā, kādu. Nezinu, ka mēs Nezinu, kādu futbolu. Apakaļ tā ir dāma karta? Vai kas tas ir? Būt nezinu, kas tas būs beigās, bet tu, Ja tā ir bet tu īsta nevari vienkārši aploksnē iedot naudu, ņem jūs Nu jā. minējāt. Bet ja tā Tur ja, uzreiz vēl ja ir izdomājuši kaut kā, ko. ka tā ir īsta nauda, tad jums vajag visu nogriezt viņu tajā pašā vakarā. Es jau gribēju teikt, jā. varēja vienkārši štuku eiro pavu, bet kontā iedot mums Jā. visiem. Tas būtu labs vienkārši uz sarkanu uzlikt Jū. ruletītē. Bišķi pātri, labāk Nē, bet- brīvnīca papirkt. Nu jā. Viņi, Jā, var, nav tas. viņi var vienkārši štuku iedot, jo nodokli jau liek virs 3 štukām, man liekas. Zem 3 Ot, es štukām jau nezinu, kā var. tur ir pareizi. Bet te jau viņam tā kā loterija ir jāuzstājas, tur vajag loterijas atļaujas numuru. Nē, kā dāvinājums vienkārši. Kad Ka dāvinājums? Tas ir Šteinīts ziņš šito uzticēt. Arčs taisīja, kā tur Nu, man Army tur bija. Cup. Arčev Austrum Eiropā no 600 kontiem dāvinājums dabūjuši šogad. Nu, no šajām Šeišela salām viņam tur nāk, viņam uzņēmumu tur ir visādas Kiprās. Mums Tā ir pazīstami, dāvinājumi jā. tik nāk. Viņš ir Jā. pateicies labam guvējs, tā, ka tas viens kaut tas 1000 uzņēmumos. Pastāst, kā Arčev Jā. atsiet līdz lampiņām. Sago lampai jau. Jā, toč. Ai, izčakarē. Labi izskatās, jā. Jūs nesapratīs, tas te mūsējais. Inside. Mūsu ekrāna prikols. Jā, ko vēl var pateikt? jā. Es vēl dabūju Ziemassvētkos Mikus Kaļaviņu basketbola grāmatu. Kas ir Mikus? Redzējāt? Kļaviņš, es zinu, kas Kas ir tas Mikus, tāds? bet ne Kļaviņš.
Tuncīs! Nē, tas fotogrāfs, kas izlaiž to. Nē, vispār neko neesmu redzējis par to. Nav nejausmu. Es jau balvēju. Es zinu, Sokolā. Tad redzēt, vismaz, ka Rīgas zeļu uzvarēja VF. Jā, to, jā. Urē, to, jā. Tas bija arī Mikus Kļaviņa nopelns. Nedzīvojam Āfrikā. Nē, man liekas. Labi. Neko nezinu. Nu jā, izglīto. Nu, fotogrāfs tāds foršs, labs sports. Kāpēc viņam ir grāmata? Basketbola. Tāpēc, ka viņš bija līdzi izlasēju uz to pasaules čempionātu basketbolā. Nu, redz. Kārtējais turists. Jā. Iegulētājs. Pie filtrs. Kārtējais filtrs uz pasākumiem. Kārtējais kariņš bija. Jā, nu, kāds ir jūsu domas par šī to vīriešu, ko Pair kariņu. Tādu bijāt kariņu fani, lūdzu. Es šodien izmanto jūsu naudu. Redditā ieraudzīju. Es šodien viņu redzēju. Nē, Twitterī tas bija. Twitterī ģipā salīdzinājums, cik Eiropas valsts ir iztērējuši par to. Mums bija pirmā vietā kaut. Cik ir iztērēts. Un mēs esam maza valsts, huju. Jā. Tur vēl bija kaut kā Dānija. Man liekas, ka Rumānija arī bija. Rumānija bija otrā vietā. Viņa arī izpildīja. Katrā ziņā vismazāk korumpētākās valsts. Tas vēl gribēja teikt korupcijas indeks. Tur varētu salikt korupcijas indeksu. Tur bija vai nu korumpētās vai bagātās. Jā. Tā kā mēs nezinām, kurā. Nu, bagāti mēs neesam. Kurā brīdī kas tur paliek? Jā, tā kā forši. Nu, traki tas ir, jā, kad vienkārši. Cik tur pusmiljons bija, ne? Nu, beigās jau pat tik neaizgāja pāri, jā, sākumā bija 600. Pēc tam viņš teica vairāk toči nav, un beigās bija vairāk vēl. Jā. Dol. Tas, ko labs, ja privāti lidinies kā valsts algots darbinieks. Bet tas ir, man liekas, mums latviešu dabā. Jums būtu tāda iespēja, jūs tā nedarīt. Mums tā vienkārši kultūra tāda nav. Es saku, tādā Norvēģijā cilvēki būtu godu lietu, un viņi tā nedarīt. Bet mums tas ir, es esmu pie silas ticis, tagad es smeltu. Jā, mānkārt smeltu tagad. Man jau tāds iepriekšēji varēja, es ne. Man jau tāds arī, ka mūsu paudze tāda nebūs, bet, Kalns Gobzams nāks apakaļ no Spānijas, vai ne? Cerība muļķi mierinājums. Sakārto. Jā, laikam jau. Alds, jā. Alds Gobzams jau cer, ka atbrauks atpakaļ un sakārtos mūsu valsts. Šito to Jaunlatvietu vajag Latvijā beidzot. Kas ir Jaunlatvijā notiek nodegu? Nodegu. Kas Jaunlatvijā notiek? Viņš saka, es jūs apčakarēju, man izdarīja Dievs pakalpojumu, man bija jāsakop tā zeme, bet viņi nodega. Tomēr, jā? Bija pocis tur visu laiku. Nav saistīts, bet tam čalim arī nodego hostels. Nē, bet viņam vajadzēja viņu iztīrīt arī. Viss kārtībā. Jā, viss kārtībā. Divu pakalpojums arī tas viņam. Kā viņi sauc? Riekstiņš. Ernests Rieksts, jā. Ernests Rieksts, jā. Viņam vajadzētu beidzot Latviju atbraukt un sakārtot, jo man liekas, ka tā Jaunatīs baigi labs projekts ir. Jā, viņam vajadzētu atbraukt projektu tepat. Jā, tepat tās. Labi, Kurzemī. Var ņemt Kurzemī. Viņš varētu sen Latviju uztaisīt. Jā. Kā bija Ulmaņa laikos. Tā kā Fortnite OG izlaid tā OG Latviju. Atbraukt un visu sakārtot. Tādi es būtu gatavs atdot savu balsu. Man patīk, ka viņš bija šodien ir tas raidījums pa lidostām, kur gan tos trafikers pārķer un visu kaut kā tādu šar tur trāpīja. Austrālijā, ne? Vai Jaunzēlandē? Jā, viņš pēc kaut kādiem derīgiem doķiem gribēja ielidot, un tad viņš tur kaut ko tur, Viņš kaut kādā raidījumā pat bija ticis, man liekas. Nu jā, tajā, es saku, tajā tur pa tām lidostām. What the fucking country, tur viņš tur ritīgi lamājās. What the fucking country? I don't want to go here. Kaut ko viņš teica. Jā, es nemaz negribēju. Jā. Jūs šitāds, es nemaz negribu. Ja jūs man nelaižat. Man nemaz nevajag. Es nezinu, kāpēc es te atbraucu vispār. Jā, kāds sakars. Kur jūs mani atveduši? Kur tā liķa nolaidās? Kur jūs man te nelaiž iekšā nemaz fuj? Jā. Tā kā es vispār gribētu. Jā. Tā foršā. Tā normāli. Tā mēs te dzīvojam. Mūsu piļdīķītī. Jā. Nu ko? Ko neko. Stundu 15 man rāda. Tā jau tiekās nākamgad. Tas jau toči. No. Jā, nevis aiznākam. Mēģinām, lai nevar tiekās aiznākam. Tas jau būs labi.
Bet, nu jā, paldies visiem, kas mums vēl ticēja, ka mēs atgriezīsimies. Facebookā visi miruši, bet man ik pa laikam un vakar arī ienāca kebabā dāma un teica, Džeki, lūdzu kaut attālināt to. Es teicu, nu varbūt kaut kad nākotnē. Sanāca baigi ātri. Šeit jums būs man kaut vēl jau nevien. Man, 2 reizes nedēļā cilvēks uzprast kaut ko. Kā tā ne, nu jāiet. Es saku, tu jau redz? Tu jau redz? Neredz jau. Nu, Nikolas. Lūdzu, Niklas. Šito, ka tu pieminējies, ar atcerējos man, kad mēnesi atpakaļ Kuldīgā bija florbolistiem spēle mazajiem. Man liekas, tas bija kad mēnesi atpakaļ. Un pie ģēptuvēm, es nezinu pret ko viņas, pret RTU vakarā bija spēle pret RTU Rockets, viņi pa dienu spēlēja sīkajiem. Bija 2 spēles, un tas RTU Rockets trenerīts man prasīja. Kad būs jauna epizode? Trenerīts? Jā, bet nu sīkajiem kaut kāds. Ko? Kad būs epizode jaunā? Mēs tur aizņem. Nē, man tas pats. Mēs bijām 2 Rīgā, 2 Kuldīgā. Tas man jau ir standarta teksts. Tas ir standarts. Vai nu grūti salasīt, 2 Rīgā, 2 Kuldīgā. Visu laiku pa darbiem, baigi noskrējušies. Nevar, nu zini. Vajadzētu otrādi, nu sākt, ķipa. Kad būs jauna epizode? Atšujies. Nē, mums vajag šito crowdfunding, un kad ir sasniegts limits, tad ir epizode. Pat rīcā mēs mazāk neierakstām. Jā, lai mums arī sanāk beņu uz Rīgā aizbraukt vismaz. GoFundMe, jā. Vai otrādi. Bet jā, kaut kā tā. Nu, mēs tur tā mūzika arī teiks, vai? Ko jūs esat par mūziku, kad es pēdējo reizi klausījos? Jā, Pagāk. Man ir Spotify neizmanto, Hippie Sabotage Running Miles. Ok, labi. Piparkūks danco. Mēs katrs varam savus rapt pateikt dziesmas klausītākās, bet nu. Neko, labi ir. Hippie Sabotage, Piparkūks danco. Zināju, ka 16 reizes tiek pateikts vārds Piparkūks tajā dziesmā. Bet danco cik? Tikpat? Nē. Nu, vajadzētu būt tikpat. Kas uz lielā šķīvja danco? Nē. Vairāk būt, jā. 2, es domāju. Jā. Jā, interesants fakts. Jā, skaisti. Paldies. Tas pats bija vienreiz kaut kādā vai nu tik ne vipā vai kaut kādā šajā raidījumā bija jautājums, cik reizes tajā dziesmā top modelis pasaka top modelis. Top, cik pasaka tajā dziesmā? Top modele, top. Tur bija jautājums, cik reizes top pasaka. Dahu, jā, vēl bišķiņ. Jā, vajadzētu no tās, kas to teica zaņārs, tur tavu pēži ir stulb. Cik viņš reiz pasaka? Jā. Cik reizi ir piedziedājums, tik arī pasaka. Nē, tas nebija zaņārs, vai bija zaņārs? Nezinu. Bija. Jā. Bet katrā ziņā labākās līrikas Latvijas vēsturē. Es gribēju teikt, ka top 3. Ko tādu izdomā? Aiz Piparkūks danco. Mastenas mobilais kabatā. To nevar aizmirst. Es noskatījos. Dot Sandra, man liekas. Tagad ir solo Sandra. Sandra vai tai dzīvoja nebija? Es noskatījos. Otrs bija, kurš Sandra vai Dots nomira? Kurš nomira? Dots, man liekas, nomira. Man liekas, ka Sandras... Kurš bija otrs Sandris? Nē. Dzīvesbiedrs Sandrai. Tas, ka Dots saucās viens cilvēks, tas ir parāda, cik ļoti viņam bija svarīgs. Viņš varēja, jau viņu vienkārši nopirka kā tumbiņu, kas fonā spēlē ģitāru. Viņš tā tu man neliec tai nosaukumā, man negribās. Lai nesaka, lai man kolēģi darbā nedirš, ka es attēju bijis. Nē, vai ne otrs variants, ka viņi vienkārši negribēja likt. Viņi tāds, tu man neesi tik svarīgs. Es jau ierakstīšu, ka ir Dots, bet... Tev nav catchy vārds Sandra, tas ir bēr. Kas klausīsies Dots Sandra Anders, klausās Sandra. Sandra. Nerunā, visu dienu nerunā ar Anģišu. Labi ir. Labi. Tev nevajag. Niklauvam makal nav šitas te... Nē, viņam atcerstās. Es vēl domāju, ka tev aizgāt Black Beatles. Es meklēju dziesmu, aizvakar pa LTV1 gāja šitas es nezinu, kā viņi sauc, bet mans draugs nenopietns cilvēks par to filmu, ķipā aizkadri tur runājuši Streičs un visi šitie pārējie, kas tur piedalījās, un tad es noskatījos to filmu vēlreiz, un man baigi iecepīja tā filma, un es gribēju atrast to dziesmu, kas skanēja tajā filmā, bet tavu pešu stulbu, bet es tā nebija. Tā nebija.
Tā vagīni neizglītot. Bērnu versija. O, viss nāk un aiziet tālu. Nu, vā. Jā, atradu. Tā būs Stipri līdzīgi. Man uz Ziemassvētku noskaņām vēl būs Lauris Reiniks tik balti. Vai. Man katru reizi tā dziesma aizkustina. Bet, kad es ieraugu Laurim Hairline, tad man bišķi kā arī iesāpās. Man uzreiz ienāk prātā, kad tu pasaki Lauris Reiniks tik baltā, tā bilde, kur viņš ir. Nu. Jā, es ceru, ka jūs tā bildi redzējuši. Es esmu redzējis, jā. Diemžēl. Ričs nav redzējis. Nu. Es Ričam parādu. Es iemetīšu vienkārši grupā. Es negribu tā Ričam rādīt. Bet Lauris Reiniks ir Ahunsdžeks. Viņš labs. Es tā parādīšu tikai Ahunsdžeks. One of the OGs. Lai gan viņš ir, es domāju, Latvijā viens no zināmākajiem. Man liekas, ka Kristapers sabojās viņā tagad. Viņš tāds labs. Es zinu jau par ko. Nu labi. Noslēgsim podcastu. Man nav telefona, tev jāparāda. Jā, nu jāmies ir Rich live reaction redzēs. Nepārasti balti. Parā Ričam. Nē, tas ir īsts. Tu man pasaki. Kā tāda iznāk? Nu, mati vēl ir normāli, tā kā netika nesen. Kad tā iznākus, tā kā jaunā sērija. Kad šī izlaist? Ej, tīrs, jā. Kā es palaidu šitādu garām? Jā, bija tāda laika. Kad tu Arču tādu redzēji? Kaut kas grupā iemet, man liekas, tur, ka mēs... Mums jā, NBH Fantasy grupā iemet. Ok. Tā kā tā. Bet tā NBH Fantasy. Labi. Nu, ko pagā visi nosauca savus dziesmas jau, un tad jau laimīgi jauno gadu, un jā, es nezinu, tiekās nākamgad, jā. Cerams, ka nākamgad. Moši Superbingo laivā, moši kaut kādā epizodē. Moši kebabā. Jā. Vai vienkārši... Tur man taču biežāk nekā epizode redzēt. Vienkārši tiekās. Tā kā tā. Jā. Tiekās, bet lai visiem laimīgs jaunais gads, un lai visas ieceres piepildās. Ierakstiet komentāros savu jaungadu apņemšanos. Jā, atslēgas vārds jaunā gada apņemšanās. S, sports un spirts atslēgas vārds. Atslēgas vārds jaunā gada apņemšanās. Var arī tā ierakstīt, ja nav apņemšanās, ierakstīt jaunā gada apņemšanās. Sportot un spirtot vairāk, ja nu nekas oriģināls neienāk prātā. Ok. Jā, labi. Jā, kaut kā tavu. Bija prieks jūs neredzēt, un tad jau tiekās. Nē, čau. Nē, nu jā. Es jau gan nosaukumu aizmirstu.